Esiet sveicināti, cienītie Radio Merkur klausītāji un klausītājs. Nu, neteikšu kā katru otrdienas vakaru, jo pagājušo otrdienas vakaru mums raidījums nenotikās, tāpēc, ka man temperatūra 38,2 grādus augstumā. Nu, es būtu pat atnācis ar tādu temperatūru, bet bija iemesls cits. Iemesls bija, ka mēs netikām pie skaidrības, ko tad šis te mērglis, kuru sauc par Herman van Rompei, kurš neizskatās pats pēc cilvēka, kas ir kaut kāds no tam zaļām vardēm, no šķīvīšiem nolidojis ar tādām izbaubītām acīm, ka nevar uz viņu pat skatīties. Un viņš ir, bija, es atradu vismaz Krievu tur tajos rakstos internetā, ka Van Rompejs esot teicis, ka eiropiešiem ir vēstures mēslēne jāizmet tāds jēdziens, kā tauta un dzimtene, nu, jāizmirstot esot un no savu leksikonu šādu vārdu jāizsvītro. Vārdsakot, īstais tautu draudzības sludinātais, īstais globalizētais, īstais mērgls ir ticis pie teikšanas un stūrs jau sen, atbraucis bija arī mācīt mūs. Nu, mēs nemācamies, mēs tādi auni, negribam klausīt un sekot, ka viens vaiprātīgais lec uz ecēšām, jeb uguns, kurā jeb no klints, bet nu, lēnām palēnām mēs tiekam uz to piespiesti. Nu, šodien arī man nesevišķi gribējās nospriedz, ka šis varētu būt arī pēdējais raidījums šeit gaismas pilī, jo ir tik daudzi, kuriem nav vajadzīgs, nepatīk, to es varu spriest pēc zvaniem, divi zvanītāji, Gedrojs Aivars, viens un Jurmals Rudolfs otrs, nu, man nevajag, es viņiem abiem var ieteikt, jau ieteicu, Gedrojcam ieteicu vismaz, lai iegādā Daugavpilīs savu rādio staciju vai televīzijas stacijas, neslikt būtu abas divas kopā, lai kādu pusmiljonu izgāžu, nemaz nebūs slikti, kādu drukāto izdevumu, vēlams krāsainu, jo krāsainais bildīts jau šajos laikos šiem pieaugušiem bērniem patīk ļoti, Nu, un, lai laižu vaļā, kādas problēmas man nevajag. Jo, nu, pārējos zvans es nevaru sagaidīt. Lai nu būtu. Nu, šodien kā pie pēdējo reizi, es ceru ļaušu izteikties arī saviem bijušajiem cīņu biedriem no Latviešu biedrības, no īstās Nacionālās apvienības, jo tās arī nevienam acīm redzot nav vajadzīga. Nu, lai zināt, par ko mēs runāsim, es mazlietiņu te palasīšu tādā lēnā mierīgā garā no jaukas grāmatas 75. Lapusē, kas ir ekonomikas globalizācija, kam tā izdevīga un pasaules globālā krīze. Tātad, jau kopš neatkarības pasludināšanas galvenos Latvijas politiskās un ekonomiskās varas centrus faktiski ir okupējuši dažādu ārvalstu un starptautisko institūciju emisāri, kuru padomi un rekomendācijas tiek liktas mūsu politikas pamatā. Gandrīz visi ietekmīgākie pašmāju politiķi pirms ķeršanās pie amata pienākumu pildīšanas ir apmācīti dažādos ASV un Rietumu Eiropas centros. Kā jūs ziniet, Dombrovskis arī pirms stāšanās atbrauc no Amerikas un visi šie mūsu šie padomdevēji ir vienkārši tur tā nozombēti un viņu smadzenes tā apstrādāts, ka viņi vairs nejēdz, kur rīt, kur vakar, kas darāms, kas nav darāms. Bet nu, ko nu man tur ar viņiem strīdēties, viņi ir gudrāk apmācīt un dar to, kas viņiem jādara. Nu, lūk, šo kursu īsums neliecina par gūto zināšanu vai izpratnes dziļumu, bet šis trūkums tiek kompensēts ar paziņojumu kategorisko toni, kas neatstāja vietu šaubām par to, kas ir pareizs pēdiņās un kas ir nepieņemamas. Tomēr vērīgākam cilvēkam jaunizcepto politiķu kategoriskums un neiecietība atgādina nesenos padomi laikus, kad līdzīgs kategoriskums pēc partijas īsā kursa apgūšanas stiprināja toreizējo Maskavas politikas ruporu pašapziņu. Ja apkopo ārvalstu emisāri ieteikumus, kas nu jau ir kļuvuši par neapstrīdamām prasībām, izkristalizējas aptuveni šāda politiskā līnija – cenu un algu atbrīvošana.
Es tikai nesaprotu no kā. Iekšējā tirgus pilnīga atvēršana, arī kam? Valstu funkcijas sašaurināšana līdz politiskai administrēšanai, tam atbilstoša valsts budžeta samazināšana, visu jomu arī izglītības, medicīnas, zinātnes, kultūras, infrastruktūras, valsts un pašvaldības tradicionālo funkciju komercializācija, valsts infrastruktūras un lielāko uzņēmumu pārstruktūrēšana, sadalīšana komerciāli eksploatējumās vienībās, peļņu nenesošos objektus atstājot nodokļu maksātāju ziņā, pilnīgi brīvs zemes, vērtspapīru un dabas bagātību tirgus, totāla privatizācija, sociālo garantiju un cilvēku pamattiesību likvidēšana, finansu sfēru sadalīšana no ražojošajām jomām, ekonomikas izregulēšanas rezultātā bankrotējušo vai ārvalstu konkurences neizturējušo uzņēmumu likvidāciju. Tā saucamā ārvalstu investīciju piesaistīšana un to darbībai labvēlīgu privileģētu apstākļu nodrošināšana. Subsīdija likvidēšana, nacionālās valūtas apjoma stingri ierobežošana, nu, mūsu gadījumā, kā jūs redzat, vispār likvidācija, aizstāšana ar šo te eiro surogātu konfekšu papīriņiem, faktiski jau tā jau pat nebija arī jau no tā brīdi, kad lats tika piesaistīts eiro, viņš jau faktiski bija eiro, tikai vēl lata izskatā. Nu tagad tiek nomainīts arī viņa izskats, lai nebūtu nesmaks no šīm te nacistu riebīgajām iedomām pa kaut kādiem latiem, letiem, pa vēl nezin, pa ko viņi te runās. Un tā tad inflācijas ierobežošana. Ar ekonomikas depresiju un cilvēku maksāt spējas likvidāciju, redziet, jauna likuma tiek pieņemta jau tūlīt, pa, lai novienkāršot šo privātu personu maksāt nespēju. Infrastruktūras projektu pārtraukšana vai to saskaņošana ar ārvalstu kapitāla interesēm, pievienošana starptautiskajām institūcijām, tas ir starptautiskais valūtas fonds, pasaules banka vai pasaules tirdzniecības organizācija un citām, likumu un normatīvu saskaņošana ar šo institūciju prasībām un tam līdzīgi. Vienā vārdā šāda politika sauc par globalizāciju. Savukārt globalizācijas pretinieki to sauc par finansiālo imperialismu, neokoloniālismu vai elektronisko feodālismu. Līdzīga kārtība tiek iesviesta arī citās postsociālismu valstīs. Ja apkopo līdzinies globalizācijas politikas cekas, var nosaukt šādas kopīgas iezīmes. Vismaz divkārša ražošanas potenciāla sašaurināšanās, ārvalstu ražojuma pārmērīga ieplūšana, nacionāla bagātība un naudas masveidīgā izplūšana uz ārvalstīm, ekonomisko aktivitāšu smaguma centra pārvietošanās uz tirdzniecības finanses un starpniecības pakalpojumu jomām, banku un apdrošināšanas sistēmas krīze, iedzīvotāji iekrājumi vairāk kārtē likvidācija, kriminalitātes, prostitūcijas, spekulācijas un citu parazitāro jomu uzplaukums, tieslietu sistēmas paralīze, tas ir tiesiskais nihilisms, nabadzīgās iedzīvotāju daļas paplašināšanās līdz 85%, vidusslāņa izzušana, bezdarbs, sabiedrības polarizācija un sabiedrisko saišu pārtrūkšana, demografiskā katastrofa, ģimeņu un vispārējā morālā krīze, sabiedrības pasivitāte, kulturālo un garīgo centienu paralīze un tam līdzīgi, gan arī visas valstis, kuras starptautiskās institūcijas savu laiku pasludinājušas par paraugu sekmīgai attīstībai, piemēram, Meksika, Čehija, Albānija, Āzijas tīģeri, pēdiņas, pēdējos gados cietušas smagu sabrukumu. Vērojam tieši proporcionālu sakarības ar patiecīgās valsts globalizācijas pakāpi un zaudējumiem, ko tā cietusi pasaules finanses sistēmas krīzē. Tomēr šo valstu valdības par vienīgo sabrukumu pārvarēšanas līdzekli pasludinājuši vēl dziļāku un plašāku globalizāciju. Globalizācijas politika, kā pašmērķis tiek īstenot, ignorējot vēlēšanu rezultātus, partiju programmas un solījumus, izzudušas atšķirības starp labējām un kreisajām partijām, līdz ar to arī demokrātiska vēlēšana jēga. Globalizācija un starptautisko institūciju prasības kļūst par mūsu politiķu vienīgo un pēdējo argumentu likumu un lēmumu pieņemšanā. Globalizācija pasludināta par nenovēršamu un neatgriezenisku ātru un bez iebildumu pielāgošanās globalizācijas principiem par vienīgo izdzīvošanas garantiju. Alternatīva ideja paudē tiek noķengāta un izolēti, viņu idejas noklusētas. Tā,
Tā kā šāda vienprātība pēdiņās nekad nav novedusi pie laba šajā pārskatā, mēs piedāvājam vairāku speciālistu atziņas par šo procesu. Nu lūk, globalizācija ir nedemokrātiska un alkatīga. ASV ekonomists grāmatu, trīs grāmatas. Pirmā, kad korporācijas pārvalda pasauli, otrā grāmata Bretton Woods neveiksmes un trešā grāmata apsūdzība pret globālo ekonomiku autors Davids Kortens interneta diskusijā 1997. Gadā uzsvēra, ka globalizētā ekonomikā tiesības lemt par visas zemes resursu izmantošanu ir atdotas finansu institūcijām un starptautiskajām korporācijām, kas nav demokrātiski ievēlēts un ir atrauts no cilvēces kopējām interesēm. Reālā lemšanas vara globalizētā ekonomikā atdot finansu sistēmai, kas rūpēs galvenokārt par īstermiņu finansiolo ienākumu vairošanu, pasaules iedzīvotāji bagātākajai simtdaļai. Tas ir mazāk pa 1%. Neņemot vērā sekas, kādas cieš pārējā cilvēces daļa un vide. Pasaules lielākās korporācijas, kuru bagātība pārsniedz daudzu valstu ekonomisko potenciālu kopā ņemt un kur darbība ir iekšēji plānot un centralizēt regulēt, ir atbildīgs šai finanses sistēmai un kalpo tās šaurajām īstermiņa interesēm. Korporācijas izmanto stingru centralizētu plānošanu. Atcerieties, kā pie padomjas, precīzi. Tā jau var faktiski bija tikai no otras puses globalizēšana šo dievu izredzēto pasaules. Gribēšana uzkundzēties visai zemeslodes ar sarkano teroru un šīm tā sauktām revolūcijām. Tātad korporācijas izmanto stingru centralizētu plānošanu, kas tiek liekta nacionālām valstīm. Finansu institūcijām, kas nosaka mūsu politiku, nav demokrātiski iegūta mandāta. Šī nedemokrātiskā centralizēta plānotā globālā ekonomika neradās pat no sevis. Korporācijas tērē simtiem miljonu dolāru un sūta savus pārstāvus, lai tiktu pieņemti tām vēlamie pasaules tirniecības noteikumu un ietekmēti politiķi, kas pieņem likumus nacionālās valstīs. No 100 pasaulē lielākām ekonomikas vienībām 51 ir globālās korporācijas. 200 korporācijas kontrolē 28% pasaules ekonomikas koprodukta. Un 358 miljārdieru kopijā bagātība ir 760 miljārdi dolāru, kas līdzinās 2,5 miljārdu pasaules nabadzīgāko iedzīvotāju gadu kopienākumiem. Es no savas puses gribu atzīmēt, ka mazlietiņi te tā maigi ir paņemts, jo ja mēs saskaitam kopā kaut vai tikai 4-5 tos, kurus mums te demonstrē par bagātākiem. Nu, izrādās, ka Irānas tur tam Homeini esot 95 miljārdi, Billam Gatesam 72 miljārdi, tas kopā jau ir 167 miljārdi. Ja? Warrens Buffets, kuram sievestot Latvieti veikalķēži īpašnieks, un Carlos Slims Meksikas, ar droši vien pabiem var piesviest vairāk pa 100 tūkstoti, tā tad iznāk jau kaut kur pie 300 tūkstošiem, un mēs jau nerunājam pa šiem te lieliem bankām, baņķieriem, pa šiem dižiem gariem, pa Rothschildiem, Rockefellerim. Rothschildam vienam pašam ir 350 triljoni, tas ir 350 tūkstoši miljardi, tas ir vairāk nekā visiem zemeslodes, tā teikt, vismaz 50-70% iedzīvotai kopā ņemtiem. Un tā tālāk, bet nu nedalīsim tagad to, kas mums nepieder, protams, ja? Un lasīsim tālāk. Globalizētās ekonomikas noteicošā realitāte ir prātam neaptveramas ekonomiskās varas aizvien lielākā koncentrācija dažās finansiālās institūcijās, kas rūpējas par ienākumu vairošanu jau tā bagātākajiem. Nu, bankas, kā jūs ziniet, Latvijā šī gada 10 mēnešos nopelnījuši 170 miljonus latu. Kā izskaidrot, ka pat bagātākajās valstīs palielinās atšķirības starp bagātākiem un nabadzīgākiem, samazinās viduslāņa ienākumu un pieaug nedrošību, kāpēc vairāk nekā miljārds pasaules iedzīvotāji eksistē neaprakstāmā nabadzībā, kāpēc politisko un ekonomisko bēgļu skaits pieaug geometriskā progresijā, kāpēc politiķi vairāk uzklaus korporāciju nevis savu pilsoņu vajadzības, un kā tas viss var notikt, vispožāko tehnoloģisko sasniegumu laikmetā vaicā globālismu pretinieks Davids Kortens.
savukārt pieredzējušies komentētājs Viljams Pfafs pirms 3 gadiem International Herald Tribune rakstīja. Visi ekonomiskie panākumi pēckara periodā balstījās uz Fridriha Listu un Aleksandra Hamiltonu ekonomiskās politikas tradīcijām. Viņš noraidīja uzskatu, ka paplašanot globālo tirdzniecību iespējams radīt vislielāko labklājību visiem. Brīvā tirgus reliģijas un starptautiskās darba dalīšanas ortodoksijas dēļ 10 līdz 25% vai pat vairāk algotā aktīvā darba spēka, bagātība radītāji, nodokļu maksētāji un patērētāji ir pārvērsti labākā gadījumā par valsts pabalstu saņēmējiem. Tas ir par ubagiem ar ubagu dāvanām un izstiept roku. Sliktākā gadījumā viņi ir vienkārši izcvītroti no valstu bilancēm. Lielbritānija dominēja pasaules ekonomikas periodā, kad tā vārdos sludināja brīvā tirgus princips, bet praksē ievēroja impēriskās prioritātes. Atcerieties, visas kolonijas, visas dominijas, visur vēl tagad viņi gribētu būt saimnieki tikai, nu, mazliet, tā teikt, kā krievs saka, kiškaton, kā. To tagad šī Amerikas dievi izredzētie pārņēmuši ar visu spēku un varu. Patreizajā britu un amerikāņu dominētā ortodoksija ignorē pēckara Rietumu Eiropas un Japānas panākumu cēloņus. Šīs valsts orientējās un aizvien vēl orientējas uz ražošanu un iekšējās tirgus aizsardzību, nevis uz patērēšanu. Lists norādīja, ka sabiedrības vispārējo labklājību un bagātību nosaka nevis tas, ko tā pērk, bet tas, ko tā rada un ražo. Cilvēkiem nav jācieš dēļ kaut kādām spekulatīvām priekšrocībām nākotnē. Tas ir totalitārisma princips. Totalitāra valsts dziedo savu pilsoņu labklājību nākotnes teorijām, bet kaitējums ir ļoti liels, jo labumi tiek solīti tiem, kas vēl nav dzimuši un varbūt arī nedzims. Tāpēc nedrīkst abstraktu teoriju dēļ izmest cilvēks no darbu un liek tiem radošu lomu sabiedrībā. Tātad, brīvā tirdzniecība grauj dzīves un darba standartus. Kanādas darba kongresa 24 miljonu locekļu viņā ir. Priekšsēdis Roberts Vaits 1997. gada 23. septembrī uzrunāja ASV Darba federācijas konventu Pitsburgā. Brīvās tirdzniecības līgumus viņš nosauca par starptautisko korporāciju tiesību hartām. No vienas puses mēs redzam milzīgu bagātības pieaugumu. Korporāciju peļņa turpina augt, pārvaldnieku algas un prēmijas, kas saistīts ar uzņēmumu sašaurināšanu, kļūst neķītras. Akciju tirgi pārvar jaunas barjeras. Akciju apjoms Wall Streetā kopš 1994. Gada pieaudzis par 5 triljoniem dolāru. Tas ir par 5 000 miljardiem. Tas ir akciju apjoms, šie te papīriņi. Valūtu spekulācija apjoms pieaudzis par 500% un pārsliedz triljonu dolāru dienā. Tas ir 1 000 miljardus dienā, šo te valūtu spekulācija apjoms. Tās ir labas ziņas bankām un spekulantiem. 1995. Gadā 15 no lielākajām 50 un 51 no lielākām 100 ekonomikām pēdiņās pasaulē pēc nacionāla koprodukta bija nevis valstis, bet gigantiskas transnacionālās korporācijas. No otras puses mēs redzam bezdarbu, nepilnu nodarbinātību un maz atalgotus darbus. Sociālais progress, kas celts uz lielajā depresijā pēdiņās gūtajām mācībām, ir atspiests apakaļ. Kopējas iznākums, traumējoša nenoteiktība strādniekiem, pieaugoša nabadzība, sociālais sajaukums, jauniešu bezdarbs milzu apjomos. Jauniešiem tiek stāstīts, ka brīvais tirgus, tas pats, kas piedāvā nedrošu nepilnas dienas darbu vai kontrakta darbu, ir nākotnes vilnis. Bet ja šie strādnieki mēģina īstenot savus tiesības un iestāties arotbiedrībā, kas ir cilvēku pamattiesības, viņi atdurs pret darba devējiem un viņi noliktiem juristu firmām, kas izmēģina katru legālo un nelegālo manevru, lai viņus atturētu. Privatizācijas dogma, ekonomikas deregulācija, brīvā tirdzniecība un tā saucamā spēles laukuma nolīdzināšana ir receptes algu, darba un vides standartu nepārtrauktai pazemināšanai, kā arī cilvēktiesību pārkāpšanai. Nu, es atgādināšu arī mūsu Maksims pieredzes, tagad sāk tikai tās ziņas rādīties, cilvēkiem dzirdams kļūt, cik viņiem maksā, kādas viņiem tiesības aiziet uz toaleti, kādas viņiem tiesības to darīt, pareizāk sakot, kādas viņiem nav tiesības, cik viņi bija tur arī beztiesiski, ja? Nu, tāpēc nav ko brīnīties par rezultātiem. Arī šī te Maksims katastrofa solitūde arī rezultāts šai pašai te lietai, pa kur es pašu labam lasu. Tātad,
kamēr valdības turpina savu apmātību ar deficītiem, parādiem un inflācijām, tiek ignorēts sociālā deficīta eksplozijas tuvošanās. Starptautiskais valūtas fonds un Pasaules banka uzspiestās pārstruktūrizācijas programmas izraisa svarīgu sabiedrisko funkciju – izglītības, veselības aprūpes, transporta un sakara eroziju vienā valstī pēc otras. Ja atmet jaunos izteicienus, ko lieto labēja un korporācija runas vīri, mums tiek piedāvāt atgriešanās 1930. Gados. Nedrošība, zemes algas, spekulācija tirgus, privātā izglītība, medicīna, korporācija rība vai veselības un drošības likumi. Mums jāprasa, lai mūsu valdības īstenotu tādu iekšējo un ārējo politiku, kas garantē cilvēku pamattiesības un arodbiedrību tiesības. Mums jāprasa taisnīgi pārvaldīt uz likumiem balstīt tirdzniecības sistēmu. Divpusējos reģionālos un starptautiskos likumiem balstīta tirdzniecības sistēma un divpusējos reģionālos un starptautiskos līgumos jāiestrādā sociālā klauzula. Mēs nekad nepieņemsim, ka tirgus nosaka mūsu likteni un ka valdībai nav savu pienākumu. Realitāte tāda, ka valdības visā pasaulē tirgus lietās iejaucas katru dienu, bet kā labā. Tās iejaucas finansiālo institūciju un transnacionālo korporāciju labā. Tās noārda sociālo likumdošanu, dodot vairāk tiesību korporācijām. Bet, kad mēs prasām iejaukties strādājušā labā, mūs aicina paļauties uz brīvo tirgu. Un tātad jaunā pasaules kārtība. 1997. Gada 8. Oktobrī Krievijas laikrakstaņa Zavismai gazeta publicēts bijušā Krievijas ārējo tirdzniecības sakaru ministra no 92. līdz 3. Gadam pašlaik Krievijas federālās padomas analītiskā centra vadītais Sergeja Glazjeva raksts jaunā pasaules kārtība un mēs. Nu, lūk, daži izvilkumi no šī raksta ievada daļas. Globālās ekonomikas procesus mūsdienās nosaka divu pretēju tendenču kombināciju – pasaules ekonomikas pakļautības starptautiskās finanses oligarhijas un transnacionāla kapitāla interesē. Nacionālo ekonomisko sistēmu sacensība. Šīs tendences ir savstarpēji savijušās katrā valstī radot unikālu iekšējo un ārējo faktoru kombināciju. Kombinācijas spektrs ir ļoti plašs sākot no daudzu. Āfrikas valstu pilnīgas koloniālas atkarības, kur starptautiskais kapitāls valda bez ierobežojumiem, beidzot ar stiprām nacionālām ekonomikām – Japāņa, Ķīna, ASV, Vācija, kurās valsts ekonomisko politika nosaka nacionālā kapitāla un pašmāja ražotā interesa. Ar iedzienu starptautiskā oligarhija šeit jāsaprot sarežģīts un daudzveidīgs lielāko transnacionālo banku un korporāciju kopums, viņu kontrolētās kompradoru bankas un uzņēmums atkarīgajās valstīs, juridiskas un konsultatīvas organizācijas, kas tās apkalpo starptautiskā finanses organizācijas, tas ir starptautiskais valūtas fonds, pasaules banka un pasaules tirdzniecības organizācija. Tā sauktās jaunās pasaules kārtības teorētiķis un ideologs, kā arī dažādos oficiālas un neoficiālas institūcijas, kas apveltītas ar politisku ieteikumu iespaidot sabiedrisko domu. Kompradori ir starpnieki starp ārvalstu kapitālu un vietējo tirgu atkarīgajās zemēs. Tie veicina ārvalstu kapitālu ieplūšanu un vietējās ražošanas panīkšanu. Jēdziens jaunā pasaules kārtība radās pēc PSRS sagrāvis, kad sabruka divpolārā pasaules kārtība un ASV palika par vienīgo superlielu valsti. Katras valsts ekonomiskais modelis veidojas sarežģītās starptautiskā un nacionāla kapitāla jeb pasaules oligarhijas, nacionāls elītes cīņā par kontroli pār valsts varas institūcijām. Pasaules tirdzniecībā un starptautiskajās finansēs dominē pirmām kārtām ASV, Lielbritānija, Šveice un pēdējā laikā arī Japāna. Vienlaiks tās ir arī valsts, kurās izvietots transnacionālais kapitāls, kas nosaka salīdzinoši labu interešu koordināciju starp šo zemi nacionālām elitēm un pasaules oligarhiju. Mazatīstajām valstīm nav iekšējo resursu investīcijām savas ekonomikas attīstībā, tāpēc tās atkarīgas no starptautiskā kapitāla, kas nosaka šo valstu nacionālās elites kompradoru raksturu. Starptautiskā un nacionāla kapitāla pretrun šajā gadījumā tiek atrisināts pēdējo iesaistot starptautisko korporāciju kalpībā, bet nacionālo eliti iekļaujot pasaules oligarhijas perifērajā slānī. Starp šīm divām galībām ir valstis, kas cenš aizstāvēt savus nacionālus intereses un maksimāli izmanto savus priekšrocības, lai nostiprinātos pasaules ekonomiskajā sistēmā. Šāda valsts piemērs ir Dienvidaustrumāzijas valsts, jeb tā saucamie Āzijas tīģeri. Pasaules finanses oligarhija un transnacionāls lielkapitāls savukārt tiecās pēc pilnīgas kontrolas pār
visas pasaules tirgu un katru tā nacionālo komponentu, noārdot politiskās robežas starp nācijām un pakļaujot savam interesēm nāciju priekšrocības, veidojot savus informācijas, likumdošanas un pat gribas uzspiešanas infrastruktūru. Īstenojot savus interesus, transnacionālās kapitāls cenš likvidēt nacionālo valsts institūcijas, kas spētu likt šķēršļus kapitālu preču un darba spēku plūsmai. Ir visur tās pieprasa deregulēt ekonomiku, pārtraukt valstu atbalstu un regulēšanu. Šis prasības kļūst par pasaules oligarhijai kalpojušo politiķu, ekonomistu un žurnālistu kredo. Šos mērķus sasniedz ar nozīmīgu valstu ievilināšanu netaisnīgā ārijā ekonomiskās apmaiņas režīmā un parāda atkarībā nacionālo elitu pakļaušanu un demoralizēšanu, sabiedrības dezinformēšanu. Tas tiek panākts ar dažādu nevalstisku struktūru un kontaktu palīdzību, caur ko tiek organizēta vēlamā kadra politika un vēlamo lēmumu pieņemšana. Bez politiskās spiediena mehānismiem, kas tiek īstenot caur slēgtām militārām organizācijām un G7 valstu diplomātiskiem kanāliem, nozīmīgākā loma šajā procesā galvenām starptautiskām organizācijām, starptautiskām valūtas fondam, pasaules bankai, pasaules tirdzniecības organizācijām un īpašos gadījumos arī ANO un NATO. Ja vairākas desmit gadus par šādas politikas ideoloģisko pamatu kalpo radikālā liberālisma teorija. Vainot vai likvidējot valsts varas nacionālās institūcijas politisko, morālo un kultūras kontroli, pasaules oligarhija atbrīvo ceļu transnacionālā kapitāla brīvai kustībai. Metodes var būt ļoti dažādas, no ietekmīgi individu uzpirkšanas vai šantāžas līdz revolūcijai vai pilsoņu karu organizēšanai. Šo aktivitāšu iznākums ir jaunā pasaules kārtība. Par tās ideoloģisko pamatu kalpo īpaši nereklamētā zelta miljarda teorija. Saskaņā ar to apmierinošu eksistenci uz zemes var tik nodrošināt tikai attīstīties valstīs dzīvojošam miljardam, kamēr pārējai cilvēks daļai jau uzņems sūrais izeivielu un lēt darbspēku gādātāju liktenes. Valstīm, kas iekļauts šajā izredzēto klubā, atļauts sargāt savus iekšējos tirgus, īstenot agresīvu eksporta politiku, aizstāvēt savus ražotāju interesus, nacionālo kultūru un sabiedrības morālu, uzspiest savus interesus citām valstīm, pat ja tās prasa militāro spēku izmantošanu, pārējām valstīm akli jāsako starptautisko institūciju rekomendācijām, jāatver savi tirgi transnacionālam kapitālam un kultūras telpa nacionālās kultūras tikuma un morāls iznīcinātājiem. Šie citi tiek iespiesti dažādos netaisnīgas ārijās ekonomiskās apmaiņas režīmos, kas nodrošina nacionālo resursu aizplūšanu, kļūstot par transnacionālā kapitāla donoriem. Un tātad vēl mazlietiņa doktora Mahathira bin Mohameda liecība. Bijusī Angļu, tas ir Britu kolonija, Malaizija ir viens no sekmīgākajiem Āzijas tīģeriem. 1957. Gadā ienākums uz vienu cilvēku Malaizijā bija $350 gadā, bet 97. Tas pēc 40 gadiem jau $5,000. Turklāt šajos 40 gadu periodā iedzīvotais skaits pieaudzis no 5 līdz 20 miljoniem. Tātad visam iedzīvotie ienākumi pieauguši 58 reizes. Pēc Malaizijas valūtas ringita sagraušanas un premjerministrs Mahathirs atklāt norādīja uz galveno vaininieku aiz liela spekulanta Džordža Sorosa stāvošiem spēkiem un pieprasīja aizliegt valūtas spekulācijas. Mahathirs kļūst par visu finansu krīzē cietušo valstu morālo līderu cīņā pret starptautisko finansu oligarhiju. Viņai ieklausas pat Japāns un Dienvidkorejas vadītāji. Kā konsekventi cīnītāji viņš pieteic Pasaules bankas rīkotajā saietā Hongkongā. Mahathira runu pasaules mass mediji noklusēja, aprobežojoties ar ironiskām piezīmēm, taču Mahathira liecības ir ļoti pamācošas. Vispirms Mahathirs izklāstīja divas pasaules valdošās filozofijas. Lai tavs kaimiņš plaukst un lai tavs kaimiņš ubago. Ja kaimiņzemi plaukstoša un ja mēs tai palīdzam, tad plaukstam arī mēs paši. Plaukstoša valsts ir stabila, tā neapdraud kaimiņus, tās iedzīvotē nemūk uz kaimiņu valstīm, tur nedraud revolūcija vai pilsoņu karš, tā ir pateicīgs tirgus preču noietam un ieguldījumiem. Piemēram, kad Japāna ieguldīja līdzekļus Malaizijā, radās darba vietas un kļuva iespējama ātra industrializācija. Malaizieši kļuva turīgi, līdz ar to Japāna guva ne tikai peļņu no savām investīcijām, bet arī plašu noietu tirgus saviem ražojumiem, jo nabagi jau nevar neko nopirkt. Palīdzot Malaizijai, Japāna palīdzēja sev, dots devējam atdots. Šādas attiecības iespējams arī visas pasaules mērogā. Pretēji pieeja mantot no 18. Gadsimta britu kolonizātoriem, lai tavs kaimiņš ubago, nulles pieauguma teorija, civilizācijas sadursmes doktrīna. Tā nozīmē, ja lai tu kļūtu bagāts, tev jāplaupa savi kaimiņi. Diemžēl tieši šādas tieksmes valda mūsdienu pasaules varenos.
Mahathirs uzsver, ka Malaizija attīstīsies nevis pēc ārvalstu padomnieku receptiem, bet rīkojoties tieši pretēji. Ārzemnieki ieteica Malaizijas saglabāt kā lētu izēvielu eksportētē, bet Malaizija industrializējās. Ārzemnieki brīdināja pret sociālā taisnīguma pasākumiem, bet Malaizija īstenoja jauno ekonomisko politiku, kas harmonizēja sabiedrību novērst dažādu etnisko un reliģisko grupu nemierus. Ārzemnieki brīdināja nesākt automobiļu rūpniecības attīstību, bet Malaizija to iesāka un gūla labas panākumus. Ārzemnieki neieteica sākt lielas infrastruktūras projekts, bet Malaizijas vadītāji domāja lielās kategorijās lieli projekti. Dod lielu ekonomisko efektu. 830 km garā ziemeļu dienvidu automaģistrāli, 6 km garā kuģu piestātni, Vestportā, Renangas tilts, Kuala Lumpuras telekomunikācija torni, lidosta, kas plānot 16 miljonu pasažieru apkalposnē, un būs pietiekam arī nākamajam gadsimtam, un citi lielie pamati infrastruktūras projekti. Plānot ar starptautis projektu Mekongas projekts, placelies dzelzceļš uz kontinentālo Ķīnu, kas tālāk savienosies ar Centrālāzijas valstīm, dodot milzīgu impulsu visa reģiona attīstībai un tam līdzīgi. Turklāt, veicot šīs gadsimta būves, Malaizija nav iegrimusi ārjos parādos, bet kopjo valsts attīstību laba infrastruktūra tikai pātrina. Iecerēt infrastruktūras projektu Tulsa okeāna reģionu pārvērst par visas pasaules ekonomikas zinējspēki jau nākamā gadsimta pirmajā ceturdaļā. Bet ne visiem tas ir pa prātām. Bija tikai viena sfēra, kurā Malaizija ārvalsts spiedienam pakļāvās, un tieši tā izrādījās liktenīga. Malaizija atvēra ārzemniekiem savu akciju un valūtu tirgu. Šī pakļaušanās aizgāja tik tālu, ka ārvalstu kompānijas, kas operēja biržās, nepieļāva vietējo kompāniju līdzdalību. Tās nemaksāja nekādus nodokļus un visu peļņu izveda saviem akcionāriem uz mītni zemē. Akcionāri peļņu tojās 50% gadā, bet starpnieki guva vēl vairāk. Viņi pieprasīja, lai Malaizijas valūta būtu pieejama spekulantiem arī ārvalstu biržās. Arī tas tika izdarīts, bet ar to nepietika. Malaizija ieteica palēnināt ekonomikas attīstību, lai tā nepārkarstu, apturēt infrastruktūras celtniecību. Lai gan spekulācijas radīja liels zaudējums, Malaizijas produktīvai ekonomikai tās tika pieciestas. Neskatoties zaudējumu, Malaizija attīstība turpinājas. Tās tempi nebeidz šokēt stagnātiskās rietumvalsts. Šāds bijušo koloniju lecīgums pēdiņās augstprātīgos un izvirtušos rietumu oligarkus kaitināja uzdzintiem nervozitāti. Mahathirs savā runā apliecināja, ka no tā saucamā starptautisko aprindu puses nākuši brīdinājumi. Ja valdība izrādīs neapmierinātību ar lielu spekulantu klātbūtni vai tos aizskaitinās, iznīcināti tiks visi. Tika dot mājieni arī pats Meksikai, arī par Meksikai līdzīgi likteni. Arī ar transnacionālu kapitālu klātbūtni esot jāsamierinās, jo tāda esot starptautisko finanšu būtība. Tās vienmēr būšot klātu un noteikšot, vai Malaizijai būs plaukt vai nīkuļot. Pēc Mahathirs sniegtās informācijas valūtu spekulācija apjoms vismaz 20 reizes pārsniedz preču un pakalpojumu tirdzniecības vajadzības. Valūtas operācijas notiek dziļā slepenībā ārpus valdību kontrolas. Milzīgas summas pārvietojas no vienas bankas uz otru mainot valūtu un akciju vērtības. Tās nav reāla nauda, bet tikai skaitļi uz papīra vai kompjūtera ailēs. Ja spēle iesaistās lielie fondi, piesaistot arī īstermiņa aizņēmumus no komercbankām, tad vairs nav svarīgi, uz kuru pusi virzās biržu indeksi. Miljonu peļņu tiek nodrošināti jebkurā gadījumā. Valstu valūtas rezerves ir pārāk niecīgas, lai līdzsvarotu fondu kapitālu, tāpēc tās nespēja savu valūtu aizstāvēt. Tādējādi šīs vasaras un rudens mēnešos Dienvidāzijas valsts valūta tika devalvēts par 3 līdz 8%. Tieši par tik aplaupīt gan valdība, gan iedzīvotāji iekrājumi, samazināts iespējas kārtot kredītu saistības un tā tālāk. 20 gadu darba augļi tika izlaupīti pāris nedēļās. Apstājusies infrastruktūras celtniecība, bankrotējis tūkstošiem produktīvo uzņēmumu, uzliesmojis bezdarbs un nabadzība, ārvalsts spekulatīvais kapitāls vēl dziļāk iespiedis ekonomikas organismā, to izsūcot un paralizēt. Mahathirs norādīja, ka peldošie valūtas kursku izmanto spekulanti atņem nācijām suverenitāti. Tāpēc valūtas vērtība turpmāk būtu jāsaista ar attiecīgās valsts ekonomikas rādītājiem. Tas nenozīmēs fiksēts valūtas kurs, bet samazinās svārstības un izteiks ļaunprātīgs uzbrukums nacionālam valūtam. Vēl viena atbilde spekulatīvu fondu uzbrukumu ar Dienvidāustrumāzijas valsts apņēmību dibināt Āzijas valūtas fondu ar 100 miljārdu dolāru pamatkapitālu, kas darbosies neatkarīgi no starptautiskā valūtas fonda un gādās par Āzijas valsts maksājumu bilances līdzsvaru, valūtu rezervēm un citiem ekonomikas aizsardzības mehānismiem. Šo ideju atbalstīs ar Japānu, turpretī rietumu politiķi un preķice reaģē nervozi un histēriski.
jo šāds fonds mazinātu starptautiskā valūtas fonda nozīmi un starptautiskā lielkapitāla laupīšanas iespējas Āzijā. Āzijas tīģeri cīņa par attīstību un izdzīvošanu turpinās. Malaizijas premjerministrs Mahathir brīdina. Tirgus spēkiem, ja tos neierobežo, raksturīga tikpat liela tieksme un ļaunprātīgu izmantošanu kā komanda ekonomikai. Jāatceras, ka tirgus spēks virs egoisms un tas nav tālu no alkatības. Neierobežot alkatība tirgu ātri aptumšo veselo saprātu. Tāpat kā ar absolūtu varu apveltītā, valdība ātri korumpējas, tāpat korumpējas arī neierobežots tirgus. Šodien mēs esam liecinieki absolūtas varas cekam. Miljoniem cilvēku dzīvo nabadzībā, postā un verdzībā. Nu, ko man teikt, te ir vēl daudz ļoti interesanti lietas, teikt par baņķieru aritmētiku, tas ir vispār šokējoši. Te ir stāsts par to, ka 2000. Un 2013. Gads nav 1929. Gads, par Bretton Woods sistēmas sabrukumu, ļoti interesants lietas un par visas sistēmas sabrukumu, jo Eiropā izrādās 43 miljoni cilvēku, Eiropas Savienībā pat labam dzīvo, zem nabadzības sliekšņa. Tas ir vispār kronis 21. Gadsimtā Eiropā. Jā, nu lūk, nu ko tad mums darīt? Es domāju, ka es tagad, man ir šeit divi jauki viesi Radio Merkur studijā, Artūrs Grīslīts un Aivars Andersons, tā teikt vienīgie man cīņu biedri, kas vēl izsaka vēlmi atnākt aprunāties, pastāstīt mūsu cilvēkiem par reālo dzīvi šeit Latvijā un kas mūs gaida. Nu, varam tagad mēs apspēlēt taisni šo te, to garo ievadu, es atļāvos dēļ to, lai cilvēki zinātu, kas tad ir tā globalizācija, ko globalizācija mums sola. Un šī globalizācija ir ne tikai, šeit galvenokārt es lasīju par ekonomikas sfērā veiktajiem globalizācijas noziegumiem genocīdu, bet arī nacionālā plāksnē, vai mums tādiem latviešiem vispārīgi būtu, vai mēs izdzīvosim vai neizdzīvosim. Es domāju, ka globalizācija šādu iespēju pat vienkārši nepieļauj, kā to šis Hermans van Rompejs, kā es sākumā pieminēju, ir tur tajā savā rakstā ļoti daļrunīgi uz 14 lapusēm. Nu tik jauki tā, ka neviens neko nevar saprast, apspēlējis, ka pilnīgi riebi skatīties un klausīties. Nu, tagad es došu vārdu Aivaram, pēc tam Artūram, lai, nu, paskatīsimies, kas nu mums no tā tur viss iznāks. Lūdzu, Aivar. Jā, mēs jau savos raidījumēs vairāk kārtīgi esam teikuši. Ja mēs gribam pretoties šai globalizācijai, kas ir drausmīgākais, kas var notikt šodien pasaulē, Tas ir arī tautu iznīcināšanas plāns. Tas ir neapēram. Jūrs jau par visu to izlasīja, un mēs esam raidījumies neskaitāms reizes par to runājuši. Un jau cik reizi teikts, ja mēs gribam kaut ko panākt, lai latvieši izdzīvot, kas tika nolēmts jau, pirms 25 gadiem, ka mums ir vajadzīgs savu valsts. Šobrīd mums savas valsts nav. Tad ko tad darīt? Darīt var tikai lielas lietas, kā gudrs cilvēks ir teicis savā laikā, ja to darām mēs visi kopā. Merkur raidījumos mēs vairāk kārtīgi esam par to runājuši, aicinājuši, uz Nacionālās apvienības kongresu aicinājuši stāties ierindā plecu pie pleca, aicinājuši uz Latviešu biedrību, kas katru trešdienu pulcinā latviešus. Diemžēl šīs atdevis ir par maz. Par maz šī nolemtība, kas valda latviešos, Tā ir tiešām tāda nolemtība, bet tā nolemtība ir tāpēc, ka mums ir tik samudžināta dzīve, tik daudz melu visapkārt ir, tik daudz šovu visādu, ka mēs šajā
informācijas gūzmā vienmēr vairums pazaudē galveno savu valsti, savus tautas izdzīvošanu, savus tautas kultūras pastāvēšanu caur mūžiem, kā saka Saules mūžu Latvijai. Saules mūžu Latvijai mūsu tauta vēl nav aizdomājis tik tālu, kā to panākt. Lai gan mēs par to esam runājuši. Visi kopā, plecu pie pleca. Un tad jau atkal nezin, kuru reizi ir jāsaka, Juris jau te pieminēja par tiem, un arī tiesās lasījums no Jāņa Kučinskas grāmatas uz to norāda, ka lūk mūsu tie vadoņi pirms stātos sajos posteņos, gandrīz viss izgāja kursus īsos Amerikā. Un tad atgriezās un pilda globalizācijas programmu, globalizātoru šo kapitālistu programmu. Un tas ir mīts, ka kapitālisms mūs glābs. Jā, tad es atļaušos te norlasīt arī Jāņa Kučinska no pats sakarā ar lielveikalu sabrukšanu te vienu rindkopu. Šķiet, ka liela daļa Latvijas iedzīvotē tā arī nav sapratuši kapitālisma būtību. Kapitālisms nav labdarības sistēma, bet gan likumdošanas varas līmenī nostiprināta kārtība, kas saujiņai šiverētāju ļauj parazītēt uz vairākuma rēķina. Kapitālista mērķis ir gūt maksimālu peļņu uz citu rēķinu un par katru cenu, neuzņemoties nekādu sociālo atbildību. Praksē tas nozīmē stratēģiju, kuras mērķis ir samazināt izdevumus un maksimalizēt ieņēmumus. Samazināt izdevumus nozīmē eksploatēt lētu darba spēku, izmantot lētākās izejvielas, pēc iespējas izvairīties no ieguldījumiem darba drošībā, dabas aizsardzībā, cilvēku sociālajās vajadzībās, infrastruktūrā. To atstājot valsts un pašvaldības ziņā. Būvēt lētāko standartu celtnes un tam līdzīgi. Pārējais ir tikai reklāma. Tieši ar šo izsmalcināto prasmi pūst miglu publikas acīs ārvalstu investori atšķīrās no mūsu vietējiem 1990. Gada prihvatizatoriem. Tāpēc nenākas brīnīties, ka ārvalstu lielveikalu, banku, benzintanku un sociālo un citu koloniālo iestādījumu ienākšanu Latvijā publika ar sajūsmu apsveic, pagriežot muguru vietējām pelnītavām. Nu, par to, ja mēs esam runājuši šeit, un es atgādināšu atkal, jau kuro reizi šo faktu, ka Krievijas impērijas sastāvā, tā saucamajā PSRS, Latvijai bija uzdevums pabarot 5 miljonu lielo Ļeņingrādu. Tas ir divreiz vairāk nekā Latvijas iedzīvotāji. Un ne tikai Ļeņingrāda, bez tam Latvija pabaroja arī pārējās tās saucamās republikas, kas faktiski bija Krievijas impērijas kolonijas, ar dažādiem zivu konzerviem, ar lauksaimniecības konzerviem, izstrādājumiem. Tas bija Latvijas uzdevums. Un tad atcerēsimies atmodas sākuma posmu, to saucamo perestroiku. Kas notika pārbūve saucamā. Godmans kāp tribīnē un saka, Latvijas zemnieks nav spējīgs paēdināt savu tautu, mums jātais robežas vaļā, jāvelk pārtika iekšā no ārzemēm. Un lūk, tas arī notika lielveikals pie lielveikala ar surogāt precēm, surogāt barību, ar šito te ģenētisku, modificēto pārtiku, kā tagad zinātnieki noskaidrojuši modificēto pārtiku lietojot no paudzes paudze, jau otrā un trešā paudze jau vairs nav dzimstības. Lūk, šeit tev ir tas tautu iznīcināšanas plāns, cilvēks samazināšanas plāns. Es skatos, vecāk gadumu cilvēki 50, 60, 70 gadīgai ir veselīgāk par šodienas jaunatni. Gandrīz visiem jauniešiem zem acīm ir maisiņi, kas norāda
cik mani zināms, vismaz uz slimām nierēm. Un kur nieres turpat ir aknas un vispārēja orgāna. Tā kā šī paudze pensijas nesagaidīs. Viņa aizies ātrāk mūžībā. Jau gluži vienkārši viņa nebūs tik veselē nodzīvot līdz šim vecumam, ko nepārtraukt paaugstin. 60 gadi, 62, 65 un jau cird, ka varētu arī līdz 70 gadiem paaugstināt pensionēšanās vecumu sākumu. Tā kā redziet, tas ir kaut kas prātam netverams, bet ja mēs nodaramojamies tikai ar šoviem un citādiem plezīriem, tad nu, tā ir kā šobrīd notiek. Veikals sagrūst, kāpēc sagrūst? Nu, varbūt, to es pašās beigās pateikšu. Vēl viens te citāts no Jāna Kunčiska raksta. Sakarā ar Maksimu, vēl vienu izlasīšu. Cilvēkiem tiek gausties par mazajām algām, pabalstiem, pensijām, par beztiesiskumu, bezdarbu, darba devēju patvaļu, dzīves dārdzības nemitīgo celšanos, cilvēku aizbraukšanu no Latvijas, katastrofālo demogrāfisko stāvokli, augošo parādu nastu un tā tālāk. Šīs parādības nav raksturīgas tikai Latvijai, bet visām kolonizētām valstīm. Tā ir koloniju drūmā ikdiena, kas loģiski izriet no tā, ka mūsu ekonomikas stratēģiskās virsotnes ir atdotas ārvalstu investoru peļņas interesēm. Un šajā koloniālās aplaupīšanas sistēmā nozīmīga vieta atvērta tieši šiem ārvalstu lielveikaliem, bankām, benzīna tankiem, apdrošināšanas sabiedrībām un citiem iestādījumiem. Tās ir milzīgu peļņu nesošas jomas, bet šī peļņa no Latvijas aizplūst, bagātinot akcionārus, kuru uzvārdus mēs nezinām, bet padarot nabadzīgu un neproduktīvu mūsu sabiedrību. Tāda lūk ir ērtuma pēdiņās cena. Redziet, ja tā jaunatne un vispār tauta vairumā līdz tam būtu aizdomājušies, ka viens, otrs, trešais, kā Juris Lapins, varbūt kā es, varbūt kā Arturs Gvīslīts, varbūt kā Kučinskis, varbūt vēl viens, otrs, tad jau būtu labi. Taču varneši šī pretiesiskā vara par to nedomā. Viņi domā tikai par sevi. Veikals sabrūk, un tanī pašā laikā Peterson Godman dod intervijas žurnālistiem pie sagrautās skaudas, kad tur vēl vārds nost, ar smaidu uz lūpām. Viņš smaida mierīgi. Tiek veidots jaunais kabinets. Skatos panorāmā. Visi priecīgi pie galdiem, smaidīgi, smejās. It kā nebūtu nekas noticis. Notikusi drausmīga slepkavība. Bet viņiem prieks par jauno kabinetu. Tūlīt būs jaunais kabinets. Un šis gaišais tēls Dombrovskis, kas atsakās vadīt kabinetu, visgaišākais tēls. Bet mēs taču zinām, ka viņam jau sen tiek gatavots ceļš uz Eiropas parlamentu. Un kā te nu pat dzirdēju runājam, ir tāda atziņa 100%, ka viņu ievēlēs kā gaišo tēlu. Vienkārši šis Maksim sabrukums ļauj viņam tā mierīgi aiziet pašlaik atteikties no šī amata. Citādi, pirms vēlēšanām, Eiropas parlamenta vēlēšanām, viņam būtu kaut kā savādāk jāizdomā tas iemesls un jāatkāpjas šim gaišajam tēlam. Aivar, ne tikai mierīgi, tas nebija mierīgi. Saproti, tas arī tik smalki rafinēti, ka taisni riebi. Tu saproti, tas ir izmantojis situāciju. Jā. No viens puses tautai tiek akal iestāstīts, redziet, viņš uzņēmies politisku atbildību. Jā. Redziet, jo valdība gal galā atbildīga. Un šitik te dižu vīru ar šitik cēlu sirdi, kaut gan kuluāros
un tagad, kad viņš vairs nav premjers, tagad ja viņi sāk te arī tie paši augstie kungi un žurnālisti saka pēlēcība, to, ko mēs te raidījumos teicām, ka nu, viņš tāds prasts grāmatavedis vien ir, kurš punktuāli izpilda šo augsto kungu vēlmes un rīkojumus, kurš saņem gan no Briseles, gan no Vašingtonas, tad lūk, tagad sāk viņi saukt īstos vārdos, bet tas nekas šito aizmirsīs, un tad, kad būs uz Eiropu jāstartē, tad šis mūsu izvedējs no krīzes, šis dižais gars, kurš rāda piemēru visai pasaulē, kā vajag pārvarēt krīzi, kā vajag savu tautu žmiegt un spīdzināt, tā teikt, nu, tad viņš būs zirgā un iejās Briselē, kā, nu, negrib salīdzināt ar Antiņu. Antiņš jau ir godīgi sakot pavisam citas klases cilvēks, tad šitas ir vienkārši noziedzinieks un nelietas, es gribu pateikt, vairāk nekas, ja tā plaši ņemam. Bet, nu, kā ir, tā ir. Jā, nu, pirms dot Artūtam Grīslītim arī izteikties, es pateikšu tā, mans viedoklis, kas ir pats galvenais šāda veikala sagrūšanā un ne tikai veikala sagrūšanā. Tā ir mūsu pretētiskā vara. Ko viņa ir darījusi? Gluži vienkārši, es no prakses redzu un zinu, kā tas ir, mums Latvijā vienkārši nav celtnieku. Visi labākie celtnieki ir aizceļojuši ārzemēs. Mums šeit ir ķep cilvēciņi palikuši. Lūk tā, nemaz nerunājot par to, ka mums ir aizceļojuši zinātnieki vairums, ārsti, medmāsas. Tāpēc jau taistās slimnīcas ciet, jo nav jau, kas tur vairs strādā. Aizceļojuši, un tā ir šīs noziedzīgās pretiesiskās varas politika īstenojusies. Ja valsts strādā pie tā, lai cilvēki, pilsoņi pamestu šo valsti, ka vairs nav kas uztais normālas būves un cieši cilvēki. Nevis cieši, bet iet bojā. Tas ir kaut kas prātam netverams. Un nav nekādas programmas, lai kaut nu, vairums atgrieztos. Jā. Atbrauc daži cilvēki atpakaļ, nu tad ir gan ažiotāži. Televīzijā to rāda ar atkārtojumiem vien, ka lūk, kaut kāds pāris ir atgriezies. Bet izceļojuši taču vairāki simti, tūkstoši. Nevis vairāki simti vai tūkstoši? Vairāki simti tūkstoši, jā. Simt tūkstoši vairāk, jā, 300, 400 tūkstoši, jā. Jā, nu daži saka līdz 500 tūkstošiem, daži saka, ka līdz, varētu būt pat līdz 500 tūkstošiem. Neviens jau to negrib atzīt, jā. Un vienalga mums vēl ir bezdarbs milzīgs. Jo nav jau to strādnieku. Kāds bezdarbs, ja viņš nemāk neko darīt. Palikuši tādi, kas tajos padomu varas gados vienkārši gājus darbu saņemt algas. Mēs jau zinām, kā tas ir. Un jaunieši nav tik izglītoti, un arī nav tāds izglītības. Visi grib būt juristi un tautsaimnieki, tikai ne inženieri un celtnieki. Labi. Es šodien noklausījos Tomsona raidījumu to krustpunkts. Noklausījos, tur bija Ilma Čepāne, Saimes juridiskā biroja priekšniec, tur bija dažādi celtnieki no Bū, Valdes un tā tālāk. Tu saproti, tas bija tāds teātris, ka man pat negribas te tagad ne laiku tērēt, ne apspriest. Vārdsakot pie gandrīz stundu runāšana, kas tur notikās, gāja ņigu ņegu. Un tā ar viņu netika pie skaidrības. Vai tad ir valstī jau uzņemās atbildība par šo celtniecību, jeb atkal privāta firmas, šie būs galvenie noteicēji, privāta firmas būs tie pārbaudītāji un standartu noteicēji, mērķekot, kuram samaksās, kā samaksās, tā strādās, un tā tālāk. Un viņi pat nevarēja vienoties pa visu elementārākiem principiem. Tur bija tāds bardaks, un tik nepamatoti stulbi, visi tie spriedumi un loģika, tur vispār nebija ne mazākā loģika visā tajā garajā sarunā, tā ka Tomsons aizklapēja ciet, to raidim,
Un tā arī neko nesapratis, lika klausītājiem nomierināties. Un balle bija beigta. Jā. Labi, Artur, jā, ko tu gribētu teikt? Es tev, Jūri, gribētu iebilst par vienu vārdiņu lietošanu. Nelietosim to vārdiņu teātrs. Teātrs tas ir saistīts ar tautas kultūru, ar mākslu. Lietosim vārdiņu šaus. Šādām izrādēm lietosim vārdiņu šaus. Labi, Artur, lūdzu. Labvakar, cienījumie klausītāji. Turpinot iesākto sarunu, es gribētu atgādināt mūsu klausītājiem, kādiem redzot, visi jau būs ievērojuši, ka pastāvošā režīma darbība nepārtraukti ir vienu ekonomisku un politisku noziegumu virkne, un kaut vai televīzijā mēs nemitīgi klausāmies ziņas par līdzīgi satura notikumiem. Nu, protams, kad arī pašlaik uzmanībā esošais Zolitūdes notikums nav izņēmums, un te nu būtu vietā gan teikt, un daudz cilvēku tam tic, kā bez Dieva ziņas matiņš no galvas nenokrīt. Vai tā tas ir? Nu, man šī doma ienāca prātā, un es tā apsēdos padomāt, kas tad te pie mums pašlaik īsti notiek. Un konstatēju, ka tikko kāds lielāks, ja brēcošāks notikums nāk klajā, tā tulīt ap to saistās, jeb tiek mākslīgi saistīti dažādi notikumi un tiek izmantota iespēja, lai pastrādātu nākošos nelietiskos darbus. Nu, pirmām kārtām jau ažiotāža ap valdības krišanu un premjera maiņu. Ir izzināms, arī mūsu presē tas jau ir parādīja šīs ziņas, ka tā saucamā Eiro komisāra piebalga parādīšanās uz skatuves nebūtu nav pēkšņa un nejauša, bet ar viņu jau ir izdarīts jau agrāk pārunas ar piedāvājumu kļūt par premjeru. Tātad, zem liela jautājuma ir arī apšaubāms Dombrovska kā premjera atkāpšanās solis, kas būtu noticis labprātīgi aiz cēliem mērķiem. Un te nav grūti saskatīt sakarību starp piebalga atnākšanu un Dombrovska aiziešanu uz attiecīgu posteni, par ko jau īsumā pieminēja arī Anderson kungs. Tā tad, kas tad šeit īsti notiek? Šeit notiek faktiski pastāvošā režīma, marionešu režīma, kurus vada spalvainā roka un kuru polit instruktori un tehnologi sakarā ar tojošamies vēlēšanām ir atraduši iespēju izdarīt kārtējo mēģinājumu, lai pastāvošo režīmu nelegitīmo parlamentārā ceļā varētu legalizēt ar mūsu rokām un balsīm. Un, ja mēs paskatāmies nedaudz atpakaļ, tad acīs krīt zināmas sakarības, kuru degpunktos mēs redzam divus prezidentus. Viens ir Zatlers un otrs ir Bērziņkungs, jo abi divi viņi faktiski ir izraisījuši situācijas, kad pirmā gadījumā Saeima tika atlaista ar Zatlera kunga palīdzību, cerībā, ka viņam uzdodot un palīdzot
organizēt jaunu partiju, prokrievisku, par kuru nemažākā šaubas nav. Jo nu jau teiciens par viņa iestāšanos par kolonistu interesiem kaut vai ar tanku palīdzību, nav nemazāko šaubu, kad arī viņa sarunas ar Putinu kungu bija ar zināmu nolūku un, kad viņam neizdevās ar savas partijas palīdzību iedabūt saskaņas centru un neaizmirsīsim, ka saskaņas centram ir draudzības vienošanās līgums ar Putinu partiju visu Krievijai, tad nav nekāds brīnums par šo spēku sadarbību. Tātad mūsu prezidenta bijušās atlēra sadarbību ar Putina režīmu totalitāro. Nu, bet kāda tad ir līdzība ar mūsu pašreizjo prezidentu? Nu, nav grūti saskatīt, ja mums ir zināmas dažas patiesības, un ja mēs esam spējīgi novērot un analizēt, kas notiek. Mēs visi labi zinām, un arī presē, un televīzijā, un šur tur citur, tiek izteikta izbrīna par to, kad premjerkungs, kā saka, būdams pilnā darbas parā, pēkšņi, ne no šā, ne no tā, paziņo ar asarām acīs gandrīz vai ar dziļās bēdās savieptu ģīmi paziņo par savu cēlo labdarīgo soli. Es, Artur, gribu vēl pateikt, ka vēl jaukāk Aivars man gan saka, ka tas pa teātri nebūtu saucams pa šovu, nu, bet šī sudrabas krišana, bezsamaņā, tā teikt, jeb noģībšana un sniegšana viņiem medicīnisko palīdzību, kā viņai sniedz, nu, tu saproti, tas vispārīgi bija tāds cirks, kādu grūti iedomāties vispārīgi. Jā, tāds tikai tur padomi laikos, kad bija šīs vētrainās ovācijas, šie aplausi Dienvidu Korejā, tad, kad tur paskaties, ja asars netecina, ka mirisī, tas Kim ir sens, ja kurš tur vai ne, tad, nu, tas nav īstais, tam piešķir nāves sodu vai ne, jā, nu, atsakot, viss šitas cirks man, nu, burtiski slikta dūša metās visu to skatoties. Nu, protams, nu, bet humors ar sudrabas ģībienu, man liekas, tomēr tālu atpaliek no masa raudāšanas Staļina bēru gadījumā. Jā, un tam es atceros arī ļoti jauki. Notikumos. 53. Gada, 5. Martā, visas jā. Sirēnas kauca un saprotu. Bet lai nu paliek raudāšanas jā. Procesi un šovi. Bet tieši raudāja kā bērni. Jā. Tu atceries, jā? Ļoti labi atceros. Skaisti, skaisti bija. Nu, mēs arī studenti bijām izvēst ārā uz ielas paraudāties, bet, nu, tur... Kā saka, studenti tomēr nav tādi, kā... Jā, studenti zirgojās. Bija gaidīts. Ja? Bet, nu, ir te vēl interesantas tādas sakarības. Jo kas tad izrādās, kad pēdējā laikā prezidents numur 2 Bērziņkungs jau ilgstoši jau izsakās par sadarbību ar SC, ar... kolonistu un okupantu laišanu pie vāras, par draudzēšanos, par saskaņu, par integrāciju, un to pēdējā laikā izvirza priekšplānā. Tātad nav grūti saprast šīs ķēdītes kustību, proti Dombrovska pārcelšanu uz Eiropas parlamentu, kur viņš strādās, kā jau Andersen kungs arī minēja, kas ir pilnīgi loģiski un kas tiek gatavots, kā arī tiek veidots otrais piegājiens Bērziņa vadībā, kurš izvēlēsies premjeru, kas acīm redzot varētu būt Piebalga kungs, kurš ir attiecīgi sagatavots rietumu demokrātijas citadelē.
Piemēram, man nav sevišķi grūti saskatīt šādu sakarību. Vai tas tā būs, vai būs kāds cits ministrs? Es šaubos, jo šie satelīti ministri divi, kas no vienotības sāk tik izdalīt it kā, tas ir pilnīgs blefs kārtējais, nekas tam līdzīgs nenotiek. Un vēl ļoti interesanti ir tas, ka Zatler reforma partija, kurai bija uzticēta saskaņas centra ievadīšana Saeimā, tagad mēģina tuvināties un ne bez sekmēm vienotībai, kura arī nekautredamās, jo iepriekšējās vēlēšanos izteica gatavību sadarboties ar saskaņas centru, tikko manī kā tiem balss, kā saka, ir pietiekoši daudz. Jā, vienīgais gan, ka šai reforma partijai pēc vakardienas aptaujām tur SKDS un kādas tur firmas nav pētījuši, tad reforma partijai reitings esot 0,3% var atstāt galīgos jaņos. Jā, tabulas, un tas norāda uz to, ka acīm redzot reforma partija nu, negrib galīgi atdot savas pozīcijas, jo vēl viņiem ir 4 deputāti un, kā saka, ietekmi viņiem ir caur ministriem un es domāju, ka prezidents nebūs brīnums, kad izvēlēsies atbilstošu premjeru, kas mēģinās savukārt atkal saskaņas centru ietuvināt valdībā. Līdz ar to notiks plānotais, ko acīm redzot izstrādā spalvainā roka, tātad pārņemt pēc Rīgas pārņemšanas savā pārziņā, pārņems arī visu šo satelītu valsti attiecīgā valdījumā. Kas te notiks, to mēs varam iedomāties, kad saskaņas centrs kopā ar vienotību, kuru darbība Saeimā maz atšķirās, jo vēlēšanu punkti tie, par ko viņi balso, ir ļoti līdzīgi, un par to jau ir vairāk kārtīgi arī norādīts. Tātad šajā virzienā ir mums ļoti bēdīgas perspektīvas un latvieši, ja grib saglabāt savu valsti, kā saka, cauri laiku laikiem, nodrošināt ilgtspēju latviešu eksistencei, tad ir jāpadomā par to, ka jāpienojas nevis ar okupantiem un jāklausa mūsu nodevīgo valstu vīru ieteikumi, bet jāvienojas un jāsaliedējas ir pašiem latviešiem un kopīgi, tāpat kā Rietumu Ukrainā, ir jāiestājas par savas nācijas interesēm un jārīkojas līdzīgi. Labi, Artur, tagad, lai mūsu klausītēm nekļūtu apnicīgi, uzliksim kādu jauku dziesmu, acīm redzot, cits nekas mums neatliks, kā tikai padziedāt pa tēvu zemi, kā to tagad dzirdēsim šajā te jaukajā dziesmā. Jā, paldies Jaunim Sproģim par jauko dziedājumu, un man gribētos cerēt, ka ne tikai dziesma vien paliksies par tēvu zemi, jo kaut gan nekas jau tur sevišķis nav gaidāms. Ja tāda būs mūsu tautiešu attieksme, ja tāda būs izpratne, ja tāda būs tautiešu rīcība arī nākošajās vēlēšanās, tad es domāju, ka nu, vēl kādu brīdi varbūt ļaus pa to tēvu zem padziedāt, bet pēc tam arī pats tās dziesmas aizlieks, un viņas vienkārši nebūs kam dziedāt, es domāju. Jo tie ārzemnieki, tie eiropieši jau nesaprot šo bauru valodu, šo suņu valodu, jeb kā mums te visādi lamā. Kā jums, kungi, liekas, kāds liktenis mūs gaidz? Nu, tā. Es domāju, kad ir jāskatās un jābūt ļoti
redzīgiem attiecībā uz mūsu tā saucamajiem Eiropas draugiem. Kā zināms, Eiropa gatavojas, Eiropas Savienība, precīzāk sakot, uz jaunām vēlēšanām. Un nu pat Berlīne bija kārtējā sanākšana, kurā uzstājās jau jūri pieminētais Rompejs un Barozo. Nu, kā zināms, bet atgādināšu klausītājiem, ka Barozo ir Eiropas komisijas priekšsēdētājs, kas atbilst PSRS ģenerāls sekretāram. Nu, tas, nu, tas nozīmē, jā, kā Brežņevs vai Hruščovs vai Kaganovičs. Tieši tā, pirmie sekretāri. Jā, pirmie sekretāri. Pirmies... Ģenerāls sekretārs. Ģenerāls sekretārs, tā, precīzāk sakot vēl. Nu, un mums ļoti zināmais bēdīgs slavenais Rompejs, kuram tā bail no nacionālām valstīm. Savukārt ir Eiropas padomes priekšsēdētājs. Nu, tas ir politbiroja priekšsēdētājs, jā? Un tas, kā tu pareizi atšifrēji, ir politbiroja priekšsēdētājs. Un kas mums bija politbiroja priekšsēdētāji? Cik atceros? Tur bija Suslovs, jā, bija... Tie ideologi galvenie bija, jā, tie bija nu, tie arī, dievi izredzētie visi kā viens. Jā, jā, nu tie arī, kā saka, tur nāca no, no Cionas gudrajiem, kā jau visi. Un tad pati pats Eiro parlaments, kur sēž šie labi atalgotie, barotie un turismu veicinošie, deputāti, kuri saņem ļoti brangas algas, braukā no Štutgartes uz Briseli, vien pāris mēnešus tur, tad atkal tur un tērē Eiropas nabagu naudu. Tāpēc jau ir tik daudz bads ietē Eiropā, ka šitie te tērē nemitīgi līdzekļus. Nu, kāpēc es to runāju? Tāpēc, ka šīs sistēmas divas, PSRS un Eirosavienība, neko jau neatšķirās lielu. Ja ir kāds detaļas, tad ļoti minimāls. Un mērķis viņiem ir viena, tas ir pasaules kundzība. Alkatība to vada un varas kāre. Jā. Atceries, Artur, ka Ļeņina raksts avīzē sociāldemokrāts aprīļa numurā 1915. Gadā bija ievietots par Eiropas Savienotajām valstīm. Tātad par Eiropas Savienību. Es vēl tad neprāktu lasīt. Nu, tu dzimis vēl nebija tad gan pat. Nu, ja es sāku lasīt, es arī neprāktu. Nu, protams, kā tad varēja izlasīt, bet nu tie bibliotekas, tie avīžu numuri, tie sociāldemokrāti ir vēl dabonam un saglabā. Jā, ja vismaz centīgi cilvēki ir paglabājuši šādas interesantas lietas, tos gan sauc pa lupatlašiem, ja visādiem tur vēstures pagātnes liecību pētītājiem un vēl ko nezin, bet nu katrā ziņā tā lieta ir iespējama un arī pat internetā var atrast, ja labi grib. Tātad, paskaties, dižās Ļeņina idejas dzīvo un uzvar mūsu apoloģēti šie te planprātiņi teiktu, ne? Nu, tieši tā, jo ar ko tad atšķirās austrumcionisms no rietumcionisma, man nav zināms. Man gan ir zināms. Nu, tu zini, kas ir, redzi, austrumniekiem ir stipri nežēlīgāk tā fiziskā izrēķināšanās. Ir, tas ir no tiem ķurku, hazāru, pēctečiem, no šiem te jūdaistiem, no tiem laikiem, tie tur tādas ķiskas, pa gaisu viens, zina, asinis, ķeskas, ķiskas, zina, tur neviens pat ir neskaita cilvēku uz karu, sēdina uz mietiem un visādas problēmas. Nu, tie Eiropas, tie baņķi ir lielie un šie te, kas tie civilizētākie un tie jau no akal bišķīti mierīgāk. Tie gan bija ielikuši naudiņu šīta lielā oktobra apvērsuma organizēšanā un gribēja to naudiņu dabūt apakaļ. Nu, viņus balstīja, protams, visa Trocka komanda, banda un visi
tie pārie. Nu, tad austrumu žīdiem nācās ierādīt savu vietu. Nu, kā tu redzēji, Trockima ķirku, galvu tur tas, kā viņi sauc, Ramos. Jā, viens, ne, Kubiets Meksikā. Ja? Ielaid viņam ķirku galvā 30, kurā 9. Gadā. Nu, redz, nu, viņi tur izmisīgi kāvās, protams, kāvās pa tiem pašiem miljardiem un triljoniem, vai ne? Nu, tās ir skorpionu cīņas jā, burkā. Jā, tieši tā, nu, kādā burkā. Visa lielā pasauli, kurā viņi jūtas dievi izredzētie un grib mums visu šito te uzspiest un savu kārtību iekārtot. Jā, bet sevišķinīgi, viņi kļūst, kad nokļūst ierobežotā telpā un viņiem pietrūks. Nu jā, un tad iecīniņš pa savstarpējo, kurš būs jā, tas īstais jā, valdnieks tajā burkā. Nu jā. Ne? Jā, nu ir tāda lieta, nu redz, un tu saki, ka nav atšķirība. Ir atšķirība, redzam, pat no ārijā izskata arī viņi tomēr atšķirās mazliet. Nav tā, ka būtu galīgi vienādi. Nu, bet ne? Izskatām sevišķi nevar uzticēt. Nu jā, nu tas... Nu kā tad, tā... piemēram, Jēzu Kristu attēlo ikonās? Kā Norvēģu jaunekli, ar gariem, baltiem, taisniem, matiem, eiropeiskiem. Skaistuls, skaistuls. Kaut gan ir semīts pēc būtības. Jā, nu es redzi BBC, jeb, tur Angļu avīzē vienā, tur bija, jā, BBC televīzija, man liekas, ka tā bija un Angļu avīze kaut kāda tur. Tie tur bija pēc tiem aprakstiem uztaisīs to portretu. Un mūsu avīzē diena, pirms kādiem gadiem desmit, man liekas, šis portrets vienā sestdienā bija visā skaistumā. Tu zini, nu, izskatījās arī pēc tāda mūģa, ka, nu, man negribēja skatīties. Mērkaķis viens otrs bija daudz skaistāks pa šo te kompjūtu. Ir taisīt to Jēzus Kristu portretu, diemžēl. Bet varbūt kompjūterā kāds vīrus bija iemeties? Nu, to grūti pateikt. Kompjūters jau gan ir bezkaislīga vēsa būtne, mašīna, vai ne? Tas jau bez emocijām visu šo lietu uzzīmē, nu, tā kā tādi... cilvēki bija raksturojuši un teikuši. Bet ja tādām personām jāķerās klāt, tur kompjūters var apjukt. Nu, nezinu, nu, nezinu, nezinu, nezinu. Nu, man pa to grūti spriest, tā nav man kompetence un es nemaz negribu par visām šīm te... Nu, bet tomēr tās atšķirības tomēr... Ir atšķirības, ir protams, uzkrītošas. Jā, uzkrītošas, jā, diemžēl, jā. Un ne tikai uzkrītošas un acīm redzamas, bet viņas mēs izjūtam katru dienu mūsu maciņi kļūst ar vienu. Plānāki, tie lielie bet, cipari aug, protams, uz papīra mūsu valdības atskaitēs, bet cilvēciņu arvien iznīkst vairāk un iet uz grunti. Šai sakarā, kā tu minēji par to briesmīgo izskatu, kā tu teici, ja? Nav tomēr šī vēsturiskā, ja baznīcas persona nav tomēr tā radikāla savā laikā rīkojusies. Jo tāpat tur baznīcās ir naudas mīšana notikus un citādi veida andelēšanās. To viņi ļoti ātri apguva. Jā, un agrāk tas bija tikai šo dievu izredzēto, bet nu tad šie nosprieda, ka šie taču arī ir dievu izredzētie. Nu, ņēma visu to lietu turpināt un visu šie kardināli laida vaļā tā, kas palvas put. Templēši viņus tur apsargāja un aizsargāja un gāja šis biznes uz vēlu paraušanu. Nu, redz, baznīca pat labam ir bagāta, lielāk kais pasaules bagātnieks, rēķinot kopā baznīca īpašumu ir uz kādiem 940 triljoniem, tas ir 940. Bet vēl jau viņiem ir rezervas, vēl jau ir daudz, ļoti daudz neizceltu kuģu, kuri nogrimuši ar inku, maiju, acteku un citu Eldorado zemju bagātībām. Zeltu. Tur gan šitie te ūdenslīdēji tur mēģina viņus savākt, bet nu, tas ir tikai sīkums. Tā kā Vatikāns, acīm redzot, ir ļoti nodrošināts nu, ar bagātībām. Pa šo tēmu bija superfilma, pa šo bija pa RenTV. Redzi, tad, kad man tā temperatūra bija, es atļāvos vienu vakaru, tā teikt, pazvilnēt un neko nedarīt un ieslēdz televizoru. Un tā RenTV filma taisni par šo, kā tā baznīca ir laupījusi, kā viņi, kā visas šitās te mafijas baznīcas vārdā, kā strādā un kurš ir īstais pasaules komandieris. Bet ir vēl viena interesanta lieta. Viņi jau samērā baznīca, to es gribētu teikt, ir agri apgūvusi vērtspapīra tirgošanu. Te es domāju indulģenšu pārdošanu. Tā kā tas ar tā no zila gaisa tukšā vietā nav nokrits.
Tas, ko tagad bankas piekop. Tas ir arī baznīcas izgudrojums. Nu, protams, nu, bet svētie tēvi taču tie gudrākie, nu, ne tā? Kaut gan, es teiktu pēc Klīmova, ja zemnieki ir 5% tikai deģenerāti, strādnieki apmēram 10% ir deģenerāti, tad inteliģentie ir 50% deģenerāti, mākslinieki un vēl visādi tur rakstnieki un kas, tie ir apmēram 75-90% deģenerāti, bet mācītāji, es domāju, ka ir 100% deģenerāti. Bet... Tā man jāatgriežās pie neseniem notikumiem. Jā, var lūdzu. Piemēram, bija, ja skaitījās, kad ir bijis disputs par preambulu. Nu, tur ir diezgan interesanti atzinumi no mūsu redzamiem gudriniekiem, jau gudrējiem, akadēmiķiem, valstsvīriem un deputātiem, ka... Preambulā esot jāietilpina arī kristiānisma idejas. Yeah. Tā kuras tās būtu? Tā būtu inkvizīcija, indulģenču pārdošana, 7 miljonu baltu cilšu iedzīvotāju likvidācija. Izkaukšana. Nu, tas tā zvērisks skan tādi. Izkaušana. Nu, labi, nu, likvidācija. Neētiski, jo kristiānisms jau lepojas ar vārdu ētika. It kā pirms kristiānisma nebūtu pasaulē nekādas kultūras bijis. Un ētikas, tā ir skaitā, ko es tikko gribēju teikt, ja? Kur tā paliek senie grieķi, romieši, agrākie? Nu, labāk jau tur arābi, visi tie, tā Ķīna un Indija un visi un tie, jā. Kur tad tie, kāpēc tie tiek norakti? Jā, un latviešu senči. Šīs kultūras tauta tāpat kā latvieši tiek norakti un pēkšņi nokrīt no debesīm 1940. Gadā. Tā iznāk, ka baznīcas, pirms kristiānisma arī nekas nav bijis. Jā, nu, redzi, šī sakarībā neizdodas man nekādīgi atsaukt Edgars Šeinbergs ir tāds. Viņš ir pētījis tur no kurienes un kā, nu, kā tad tur atie no kurienes latvieši cēlušies, no kurienes latviešu vārdi. Protams, sen baltu vēsturi, kura ir vismaz 10, ja ne 40 tūkstoši gadu veca, to gan Tomariņu Kārļu rakstos un grāmatās mēs varam palasīt, gan tur Kavats ir uzrakstījis pa baltu vēsturi, gan vēl daudz citi vīri, kas ir pētījuši un mākuši materiāls un salikuši visu to tā jauki pa plauktiņiem kopā. Tu zināt, liek mums secināt, ka baltu senči ir patiešām jau pirms 40 tūkstoši gadiem bijuši jau gudri cilvēki, nevis no kokiem nokāpuši mērkaķi, ne tā? Mums Šeinbergs ir izpētījis, jā, viņš jā. Pat izpētījis ir tādu faktu, ka mūsu kultūra pat ir daļai nākus no Dienvidu Amerikas, no Andu kalniem. Jā, par Lūk, to es tālu. Arī es lasījos un pat nesen. Pat tik tālu, jā. Un Latvijas kultūra un tiešām ir gandrīz no visas pasaules. Viss tas labākais ir savākts, ne jau tas sliktākais. Kā tagad notiek tas sliktākais tiek kultivēts, vai ne, visādos šovu veidos. Sakarā, nu pat es dzirdēju, nepievērš sākumā uzmanību no kuriem avotiem tas bija, ka latviešu tautas raksti, zīmes latviešu, ir sastopamas arī Sibirijā, Ziemeļa Sibirijā, Samojedu un citu Sibirijas tautu kultūrā. Nu, par to jau nevajag brīnīties, Artur, jo taču latviešu senči no Ziemeļa Irānas principā, no Indijas Ziemeļa rajoniem no Turienci nākuši, kā tu zini, ne? Un nejau Baltijas jūra bija vienīgais apgabals un vienīgais virziens, uz kuru tad, kad ledus laikmets lielais gāja mazumā, ka kusa šie lielie ledāji, tad cilvēki aizņēma jaunas teritorijas un, protams, gāja kopā ar savām zināšanām, ar savām rakstzīmēm, ar saviem ornamentiem un visu pāri, jo tā kā tur nav nekāda nebrīnuma, nekas, nu, vienkārši daba pavēra ceļu, iespējas un kā tur, kur bija siltāks, tur varēja dzīvot, tur arī cilvēki dzīvoja, bet tā?
Nu jā, nu tad mēs būsim no turienes nokrituši. Es domāju, ka nokrituši mēs neesam ne no kurienes, jā. Nu tā iznāk pēc to domām, kuri, kā saka, raksta to vēsturu un uzspiež citiem. Dieva izredzētie, ko ziņo, jā. Viņiem jā. Liekas, ka viņus Dievs ir iecēls šeit no Ābrām, no Ādama, no Ievas, ne, no kā ribas. Ieva tika uztaisīta no Ādama ribas, jā, jeb otrādi. Ieva, no Ādama ribas. Ieva no Ādama ribas tika uztaisīt, jā. Jā. Nu, tā tāds puscilvēks vien ir, jā. Nu, tā jau var saprast pēc viņa ideoloģijas un viņa izpratnes pa daudziem jautājumiem. Līdz šai dienai. Līdz šai dienai, jā, kas ievietas tāds cilvēku labākais draugs pēc jā. Suņa. Viņa pat nedrīkst būt mācītājs, jā. Protams, nu ko no tad... No kristiānisma, tā sakot, ētikas... Jā. Pūrlādes. Nu jā, jā protams, jā. Kā tad tu domā? Citādāk, jā, sagribējies tev. Es jau savu laiku teicu, jā, kad tas notika 325. Gadā, kad... Mūsu ēras, kad... Jā, mūsu ēras 325. Gadā, mūsu ēras 325. Gadā. Nikejā, kad svēto kārtā ieskaitī Jēzu Kristu. Jēzu teikt, Kristu jā. Un sievieti atzina pa cilvēku ar jā. Dažām balsīm. Jā, 200... Ar divu vai trīs balsu pārsvaru sievieti tika atzina, arī tika atzīta pa cilvēku. Tad redziet, kāda tā kristietība ir. Nu, taču mīļa cilvēki, nu, ko lai dar? Nemaz nerunājot par to, cik nu, ir asins izlietas. Nu, mūsu akadēmiķi, nu, pat notikušajā Letonikas konferencē tomēr izsakās, kad kristianisma idejas vērtības vajadzētu pārņemt un arī atspoguļot preambulā. Sakot, mūsu pārgudrie ir tik maz attīstīti un tik tālu atpalikuši, ka viņiem jau pietiek vismaz ar kaut kādu tur gaismas stariņu, lai viņi sāktu dziedāt un priecāties un teikt, ka nu ir viss kārtībā, ka jautājumi viss ir atrisināti. Bet nu redz, nu visi tādi ampampiņu un ampelmaņu un muļķi nav, diemžēl. Ja par lielu prieku. Jā. Es domāju, ka mums vajadzētu raidījumu nobeigumā tomēr parunāt par to, ko tad darīt. Jā. Lai mēs nebūtu eiropieši, kā kādreiz bija vienkārši padomju tautu, lai mēs būtu latvieši, lai mēs mūs nesauktu visā pasaulē pa eiropiešiem, bet atcerētos, ka mēs esam latvieši, kā arī citas tautas, uz ko Rompejs savā uzstāšanās reizē viņš tur arī teica, ka vajagot, Pēc Eiropas padomas prezidenta domām, Rompejs, Hermans man Rompejs, par jaunās Eiropas pazīmēm jākļūst tautību to tradicionālā izpratnē izzušanai. Nu, tas ir bijām padomu tauta, tagad būs eiropieši un nevis latvieši kaut un kādi. Un būs nevis Eiropas nācijas? Jā. Tieši tā. Nu, tieši tā pat, kā bija padomu nevis tauta. Nevis nāciju tagad... Eiropa, bet Eiropas nācija. Tā. Jā. Es... To viņš arī tā saka, jā, visi būsim eiropieši un nevis latvieši, jā. Kaut gan mūsu pārstāv Vaideris kundze tomēr tā, nu, aizstāv Rompeja zināmā mērā, ka viņš tā slikti nedomājot par nacionālajām valstīm, bet tikai par lielajām nacionālajām valstīm, piemēram, par tādu, kā bija hitleriskā Vācija, nacistiskā un... PSRS totalitārisms ar šovinismu idejām. Nu, bet manuprāt, tas, kas tur kaut kā atspoguļots mūsu presē, diezgan skaidri norāda, ka tādas nācijas nav vajadzīgas. Jā. Labi, kungi, pirms pēdējā cēliena mēs paklausīsimies atkal kādu jauku smuku dziesmu pa zaļiem viršiem. Jauki zili virši ir jauna dziesma pa ziliem viršiem, arī es domāju, ka ļoti jauka, mīļa, skaista. Nu ko, mēs te tagad daudz jau vairs nav palicies mums laika, bet nu cik nu ir, tik ir. Man studija atgādināši šodien Andersons, Aivars un Artūrs Grīslīts, īstās nacionālas apvienības locekļi, valdes locekļi, gudri vīri ar pieredzi zināšanām gan vēsturē, gan visā dzīvē. Un Artūrs Grīslīts ir bijis Stradiņa slimnīcas neiroķirurģijas nodaļas vadītājs ilgus gadus, un arī tagad viņš aktīvi interesējās par visām lietām mūsu dzīvē, politikā, sadzīvē,
veselības lietās un tā tālāk. Jā. Un Aivars ir pilsoņu kongresa pārstāvis. Nu, un viņš man te tagad draud, ka viņš nu, izstāstīšot vēlreiz. Viņš esot daudzreiz stāstījis, kāpēc, kas tad mums te traucē, kas te kaiš, kas par lietām un ko mums jādara un kā. Nu, pamēģina Aivar vēlreiz atgādināt mūsu tautiešiem, ko viņi ir aizmirsuši, kāpēc mums tā lūk iet kā iet. Un ko tu gribēji teikt par šo tēmu? Jā, nu, jāsaka tā, ka visi pasaules praksa liecina, ja, ka nekad nav bijis tādi brīnumi, ka kāda vara būtu pati apkāpusies. Tad lūk, kas ta mums šī vara ir? Tad, kad tautas fronte gatavojās pārņemt varu, tad tas bija tas godmans, kas teica, ka tautas frontes laiks ir pagājis, ka mums ir jātais rietumu izpratnes demokrātija, daudzpartijas sistēma. Redziet, un tad, bet kas tad ir šie varneši, kas šobrīd mums te vara? Izrādās, nevis izrādās, bet tas ir acīm redzam, ka tie ir tie paši ka veidojumi, kas ir nākuši no komunistu un komjauniešu organizācijām. Mēs taču zinām, ka komunisti un komjaunieši bija katrā pagastā, bija šūniņa pirma organizācija ar visiem sekretāriem un visu ideoloģiju priekš. Katrā pagastā. Viņi nekur nav pazuduši. Viņi šobrīd bauda varu. Lūk, lai šo varu nomainīt, kā jau es teicu, tautas fronti jau bija gatava nomainīt varu. Ceturtais kongress deklarēja, ka jāatjauno ir 18. Novembrī dibinātā valsts status juridiskais jāatjauno, tad tas bija tas bodmans, kas teica, daudz partijas sistēma. Nu, šis daudzās partijas faktiski ir viena partija, dažādām frakcijām, ar dažādām mutanti, kā Artur saka, mutanti, jā. Nu, tā tas ir, jā. Tautai, mūsu tautai, kuras vairums dzīvo nabadzībā, vismaz tas ir no 80% stabili, ja ne vairāk dzīvo nabadzībā, nav iespējas organizēt, pat dibināt kaut kādu politisku organizāciju. Bez tam tauta jau arī neinteresē, kas tad tev valda un kāpēc valda, ja viņi skatās radio un televīziju, kas atkal šo varnešu rokās pilnībā, Nu, te jau Juris ir runājis par tiem variantiem, ka Mārtiņš Draudiņš izcīnīja pensionāriem penzijas, lai atmaksā satversmes tiesā, bet vai tauta painteresējās, kas ta bija šī organizācija, kas rūpējās, lai pensionāriem atdot nolaupītās penzijas? Nepainteresējās. Tāpat kā tauta negāja nobalsot par pensionāru, par penziju palielināšanu sakarā koeficientu maiņu arī nepainteresējās un arī nebalsoja par to, arī referendumā neaizgāja nobalsot pietiekoši. Šobrīd ir tā, es teikšu jau kā pilsoņu kongresa delegāts, šobrīd arī Nacionālās apvienības, biedrības, ne tā, kas tur sēž saimā, es teikšu, ka šī ir vienīgā biedrība organizācija, kas ir izvērtējusi un sekmīgi skaidrojusi par skaldiem valdu politika, un ne tikai par to, bet arī par varu un varu. Kā to iegūt? Iegūt mēs varam tikai, ja mēs veidojam visus lielāko organizācijas. Nu, tāda apmēra, kā bija tautas fronti, jeb komunistu partija, lai katrā pagastā mums būtu savs cilvēks, kas ir spējīgs nomainīt šo sapuvušo varu, noziedzīgo pretiesisko varu. Beigās tas ir taču jāsaprot. Un šeit ir tikai viens variants. Nākt kopā. Un mēs esam aicinājuši, ancinājuši, pieteikties. Mēs esam simtiem lapiņus izplatījuši ar manu telefonu numuru. Man divu gadu laikā seši cilvēki piezvanījuši tikai, ka grib pievienoties Nacionālā apvienībā. Šobrīd esam arī Latviešu biedrības valdes loceklis. Esmu, jo latviešu biedrībai jākļūst par kaut kādu bāzi politiskai organizācijai.
jo ne jau visi grib politikā piedalīties. Viņi saka, ka esot netīra lieta politika. Politika netīra, ja to dara netīri cilvēki. Ja to dara tīri cilvēki, tad politika ir tautas un sabiedrības. Sabiedrība man nepatīk šis vārds, teiks tautas un latviešu labā. Tā ir jābūt tīrai. Kāpēc? Kāpēc mēs negribam ticēt sev? Tāpēc, ka mums ir iestācīts, ka mēs esam mazskaitlīgi tautiņi, ka mēs esam maziņi un melni tādi. Nu, tad jāsaka Raiņa vārdiem. Mēs būsim tik lieli, cik mūsu griba. Tātad pirmais, kā jau Juris Lapiņskis ir nemitīgi atkārtojis, pirmais ir gribēt. Vai mēs gribam savu valsti? Vai mēs gribam nākotni saviem bērniem savās zemēs, savās mājās? Savās mājās, nevis kaut kur pasaulē. Šeit ir asinis slējuši mūsu brīvības cīnītāji. Šeit ir mūsu senču kapsētas. Arī Abrenē ir mūsu senču kapsētas. Nolaupītā Abrenē. Tā ir mūsu. Lūdzu, latvieši, nāksim, mēs gaidām jau kuro reizi trešdienās, 2018. Rīgā, Lāčpleša ielā, 24, trešā stāvā, 301. Kabinetā. Nāciet, latvieši, runāsim un sekmīgi darīsim to, kāds ir mūsu uzdevums. Pirmais uzdevums, 10 000 pulcināt vismaz būs cilvēks. Un 10 000 jau būtu uzdevums pulcināt. 150 000 un 500 000. Atcerēsimies, ka pilsoņu kongress ievēlēja 706 000 pilsoņu ar mērķi atjaunot savu valsti, nevis šo jauno, kas tiek būvēta kopā ar kolonistiem, ar okupantiem, kas tagad mums šeit ir atuļināti un pensionātie militāri personas no Krievijas impērijas, tās sauktās PSRS. Šeit viņi ir 300 000 apmēram vēl palikuši. Un nekad nebūs pilsoņi. Tas taču ir jāsaprot. Mēs dzīvojam noziedzīgā vidē. Mēs dzīvojam nozieguma apstākļos. Tas ir noziegums. Latvijas kolonizācija, okupācija, teritorijas laupīšana un varas pastāvēšana nav nomainījusies svāru. Šis noziedzīgais režīms, tie varneši, tie paši, kas bija pirms 70 gadiem te nākuši. Jā, Aivar, mēs dzīvojam faktiski LPSR mantiniece, LPSR tiesību pārmantotajā šajā 4. Maija režīmā. Un es arī gribu pielikt no savas puses. Tu redzi, tad, kad bija šis referendums par otro valsts valodu kā Krievu valodu, atceries, godīgi sakot jau nekas ļauns, tur tāds nemaz, Krievi neprasīja neko ļaunu, viņi vienkārši gribēja runāt savā dzimtā valodā, viņi prasīja otru valodu, ne tikai latviešu valodu, ne tikai latviešiem, bet lai būtu arī viņi varētu runāt savā dzimtajā valodā, viņi neprasīja aizliegt latviešu valodu, jeb likvidēt latviešu valodu kā valsts valodu, to varbūt tie varbūt viņu tālākie mēķi, tā klusām, mierīgi, lēnām, lienoši, tā kā nepamanītu, varbūt tur 50 gadu laikā, kad ir latvieši izmirs un tā tālāk, tad jau pati tā valoda pati, bet tas pats princips, viņi neprasīja likvidēt latviešu valodu, bet šie te Hermaņa van Rompeja aicinājumi par šo te Eiropu aizmirst to, ka viņi ir, ka latvieši ir kā tauta, ja, aizmirst jēdzienu dzimteni un visu pārjo arī faktiski latviešu valodu ieskaitot. Tas, ka latviešu valoda pat labam skaitās Eiropā, tur oficiālā Eiropas valoda, nu tas ir tā, kamēr tur laika jautājums, jā, vairāk jau nekas, ja, jo ja nevajadzēs pāries, viss iemācīsies, tas ir kamēr šie te muļķīši vēl nemāk un nesaprot, nu tad lai viņi nedumpotos, nu lai viņi tā mierīgi to visu uztvertu, ja, nu tad, nu labi, visiem tur tiek. Bet tas taču arī tāds sloks, tik daudz valodas, oficiālās valodas, pasties, viss tos dokumentus jātulko, tos dokumentus nemaz nevar pārtulkot, tulkotai trūkst, ne, cik tiem ir jāmaksā, un tā tālāk. Bet tad saproti, es to principiālo lietu, ka šeit, šajā referendumā, tad 800 000 latvieši gāju un nobalsoju, ka latviešu valodai jābūt vienīgai valsts valodai Latvijā.
Bet tagad, ka Rompejs saka, ka aizmirstiet, ka, kas tā tāda tautā, aizmirstiet, faktiski viņš saka, aizmir, nu viņš nav tā izteicies atklāt, ne, ka latviešu valoda ir tā kā, tu man te, jā, tie, kas domā, ka viņu valsts var eksistēt pati par sevi, dzīvo ilūzijās. Populisms un nacionālisms nevar būt atbilde uz mūsu laikmeta izaicinājumiem, paziņoja Hermans Vans Rompejs. Pēc Eiropas padomes prezidenta domām par jaunās Eiropas pazīme jākļūst tautību, jo tradicionālā, to tradicionāli izpratnē izušanai. Jā, nu par tā, ko tam mēs runājam. Un tagad visi tie 800 tūkstoši latvieši, kas aizgāja nobalstot, lai neļautu šai krievu valodai būt kā otrai valsts valodai, nevis latviešu valodu iznīcināt. Tie tagad, kā ūdeni mutē ieņēmuši, un es saku neko, nu nebūs latviešu valoda, nu nebūs, nu ko te jūs uztraucieties, runāsim angliski visi, ja vēl kādā mēlē vervēlēsim, un kādas tur problēmas, tā kā... Es varbūt te kļūdos, jeb kaut ko tā nesaprotu, bet man tā, nu, vismaz izskatās. Kā jums, kungi, liekas? Nu, vispirms es gribu izteikt tā, zinām, izbrīnu par latviešu mentalitāti beigās. Jo mēs taču zinām, nu, pat arī Juris pieminēja, kad... Vairāk 800 tūkstoši latviešu aizgāja un nobalsoja par latviešu valodu kā vienīgo. 800 tūkstoši. Tas ir grandios skaitlis. Un atcerēsimies arī, kā pilsoņu kongresa laikā pierakstījās pilsoņos 830 tūkstoši. Un tikai 360 tūkstoši tautas frontes biedros. Nu, šos datus es atceros, varbūt tur nedaudz, bet šie dati ir publicēti Latvijas avīzē pirms pāris gadiem, kad Latvijas universitātē bija zinātniska konference, kura apspried jautājumu, kādā veidā tad vajadzēja atjaunot, 4. Maija, tas ir 18. Novembra republiku, vai tiesiskā ceļā ar caur pilsoņu kongresu vai caur tautas fronti. Nu, un tad tur tādā miglainā veidā tika pateikts, nu, kad viss ir pareizi, ka ļoti labi, ka tad tā ir kā tagad, un tagad ir 4. Maija republika. Tādā garā. Nu, par cik laikam tad arī pie reizes mums... Iet redzījums uz beigām. Es gribu neiet vēl. Aha. Tādā gadījumā es vēl gribētu izteikt aicinājumu raidījumu vadītājam Lapins kungam, kad plinte krūmos nebūtu jāmet, kad jāturpina ir tādā pašā garā un vēl aktīvāk, pacietīgāk un efektīgāk, Un atcerieties, ka nevelti laikam, tikai es nezinu, kas ir devis šo nosaukumu Merkurs raidstacijai, bet tas ir ļoti trāpīgs nosaukums, jo Merkurijs, kā zināms, bija romiešu viens no dievībām, kuram bija spēja, ar zelta zižļa palīdzību vai nu iemidzināt vai atmodināt cilvēkus. Nu, es ceru, ka izvēlētais nosaukums Merkurs stacija turpinās aktīvi darboties un ar savu zelta zižli, kurš starp citu stipri atgādina DNS dubultspirāli, ka izdosies latviešos atmodināt pašapziņu, goda prāta, izpratni, aktivitāti, aizīs miegu, nu un beigās, ka tas parādīsies aktīvā izpratnē un rīcībā. Un kaut arī lēnām,
kā medicīnā saka, guta kāvat lāpidem non vi sed sēpe, ka dendo, kas nozīmē, ka akmeni piliens sagrauja ne ar spēku, bet ar biežu krišanu, tad es šo teicienu latīnisko pilnīgi gribu attiecināt arī uz latviešu tautas, tautai nepieciešamo aktivitāti, kura es ceru beidzot pamodīsies un izdarīs to, ko viņa Dievs uzliek par pienākumu. Paldies par uzmanību. Jā, nu, ko to var, var mums tautiešiem teikt, vēl, lai, lai tautieši beidzot sākt pamosties, lai mēs ar šo zizlu... Es jau vēlreiz atkārtos, ka mūsu ceļš jau tika iezīmēts pirms 25 gadiem. Oļģa Dzenīts jau mums papūlējās izdot tādu brošūriņu, grāmatiņu Latviešu nācijas izdars. 1990. Gada 28. Septembrī. Es jau te esmu lasījis savā laikā to galu rezolūciju. Un šeit galu rezolūcija zinātniskā konferencē. Skaidri un gaiši. Nu, nolas vēlreiz. Tikai sava valsts var glābt Latviešu. Latviešu nu, izlas tā lēnām rūpīgi. Jā, es esmu, man liekas, vai divas reizes jau nelasīju. Tātad zinātnieskās konferences Latviešu nācijas izredzes rezolūcija. Dažādos aspektos izvērtējus Latviešu nācijas izredzes konferences secina, ka Latviešu etniskās pastāvēšanas apdraudētība nav mākslīgi radīts pārspīlējums, bet traģiska un nežēlīga īstenība. Latvieši savā zemē kļuvuši par skaitlisku minoritāti. Sociāli psiholoģisko vidi nosaka un deformē sveša mentalitāte. Demografiskajiem procesiem attīstoties līdzšinējā virzienā, dažu gadu desmitu laikā latvieši var pārvēsties no nācijas par izmirstošu tautiņu etniski raibā Latvijā. Pastāv nopietni neatgriezeniska asimilācijas procesa draudi. Agonizējošā padomes sistēma neļauj, un pašreizējais pārreiz laika varas struktūras nav spējušas prognozēt nācijas likteni, kā arī izstrādāt un uzsākt radikālu un rezultatīvu nacionālo politiku. Iesakņojušās vēsturiskās tradīcijas, stabila ekonomika, juridiskās koncepcijas un likumi paši par sevi nenoteiks un neatrisinās latviešu nacionālās problēmas. Latvieši kā nācija var pastāvēt vien savā nacionālajā valstī, patiesi neatkarīgā Latvijas republikā. Latviešu nācijas pastāvēšanai un uzplaukumam jākļūst par valstiskās politikas vadlīniju. Uzskatām, ka pašreizējās tautas kustības galvenais saturs ir cīņa par nācijas izdzīvošanu. Stratēģiskais mērķis – nacionālās valsts atjaunošana. Bez šī satura un mērķa tautas aktivitātes zaudē jebkuru jēgu. Meklējot sabiedriskos cīņā par faktisku neatkarību, taktisku apsvērumu dēļ nedrīkst aizmirst mērķi. Nav pieļaujama atteikšanās no nacionālajiem kritērijiem tajā politiskajā darbībā, kas noteiks nākotnes Latvijas veidolu. Mēs vēršamies pie Latvijas varas struktūrām, augstākās padomes, pilsoņu kongresa, ministru padomes, Latvijas komitejas, pie politiskajām organizācijām, kas šajā struktūrās pārstāv latviešu tautu, pie LTF kongresa, LNK padomes ar sakojošām prasībām. Nav pieļaujama Latvijas Republikas pilsonības likuma pieņemšana augstākajā padomē. Šo jautājumu var lemt tikai Latvijas Republikas pilsoņu un viņu pēcnācēju ievēlētais Saeima. Nav, gan tagad, gan nākotnē latviešu nācijas interesēm kaitētu slēpts vai atklāts pilsonības likuma nulu variants. Pilsonība var piešķirt ņemot vērā kvotu, kas pilsoņu kopumā nodrošinātu stabilu pārsvaru latviešiem. Īpašuma privatizācija veicam vispirms atjaunojot likumīgo īpašnieku vai to mantinieku tiesības, atdodot tiem īpašumu vai izmaksājot kompensāciju uz jauno īpašnieku rēķinu.
privatizējot valsts īpašumu priekšroka dodam latviešiem vai Latvijas republikas pilsoņiem un to pēcnācējiem. Pētāma un vadāma nacionālā apziņa un pašapziņa veicinot nacionālo ideālismu. Latvijas republikai jābalsta latviešu kultūras un izglītības attīstība, nodrošināt sociāli pilnvērtīgas iekšēji brīvas, atbildīgas, produktīvas personības tapšana. Latvijas republikas valdībai ir jānodrošina latviešu valodas pilnvērtīga reāla funkcionēšana visās sociālās dzīves jomās kā vienīgajai valsts valodai. Veicama pastāvīga latviešu nācijas stāvokļa analīze, sekojot pārmaiņām tajā. Uz šīs izpētes bāzes izstrādājams valstisks nācijas saglabāšanas politikas projekts. Ne tikai tauta, bet arī varas struktūras un valdība ir atbildīgas par nācijas likteni. Pieņemts Rīgā 1990. Gadā, 28. Septembrī. Lūk tā. Jā, nu kas tad ir izmainījies no tā laika, kā tev liekas, kā tas viss notiekās, kā tev, no, kā tu domā? Es domāju, ka nekas sevišķi nav mainījies. Nu, viss tas, kas, nu, labi, tu rakstīs, nu, kas ir tas viss jādara. Kalendārā cipari. Šiem uzdevumiem joprojām ir jābūt primāriem, kas tur minēts. Tiem ir jābūt. Citādi nav nekas, ja mēs neredzam mērķi par nācijas izdzīvošanu. Ja tas mūs nav pats galvenais, ne tikai nācijas izdzīvošana. Nācijas izdzīvošana nozīmē arī kultūras saglabāšanu, attīstīšanu, atcerēšanās, no kurienes mēs nākam un kur ejam. Tie ir mūsu bērni, kuriem ir vajadzīga Latvija, kā saules mūš Latvijai. Teikts ir, tas viss ir vajadzīgs, ja mēs netiecamies savu nāciju, kā saka, pastāvēt, lai mūžīgi būs nācija pastāvēt, tad nav jēgas vispār nekam. Un rezolūcijā minēts pastāvīga analīze, ko mēs arī darām. Mēs pastāvīgi analizējam situāciju. Mums izanalizēts no sākuma līdz galam. Visas pozīcijas ir izanalizēts. Gan iebiedēšanas kampaņas, kas mūs visapkārt notiek, tautas iebiedēšanas kampaņas, gan meli tiek atmaskoti, faktu sagrozījumi tiek atmaskoti. Lūk, strādājam. Aivar, paši galvenais grib teikt, ka mēs tiekam zombēti. Tas, ko Rīgas rādio, gan pirmais, gan otrais, gan visi pārie, gan televīzija, kā viņi zombē, kādas muļķības, kādas plānprātiņu izpausmes tur ir jāklausās, kā šie cilvēki, kas uzstājās Rīgas rādio un arī paši Rīgas rādio darbinieki, tas ir vienkārši nožēlojami klausīties, es viņus vairs pat klausīties nevar. Tas ir kaut kāds murks, tas ir kaut kādu vaiprātīgo histērijas izpausmes. Ar veselo saprātu tur daudzus jēdzienus pat nevar apiet. Juri. Viņi pat nesaprot, ko viņi runā vairāk. Juri, mēs jau par to esam runājuši. Ja viņi runās savādāk, viņi paliks bez darba. Mēs dzīvojam psiholoģiska terora apstākļos. Lūk, ja žurnālisti sāks runāt tāpat kā mēs, viņi paliek bez darba. Man jau piemēri ir zināmi. Labi. Un ne tikai Labi, žurnālisti. Mūsu raidījums tuvojas tagad gan nobeigumam. Ja, un vēl, Artur, ko tu vienā teikumā vari mūsu klausītājiem novēlēt, jo jau tuvojās paskaties, vecais gads iet uz beigām, jaunais gads nāk virsū. Ko tu gribi vienā teikumā mūsu tautiešiem novēlēt? Nu, ir jau ir jau diezgan daudz teikts. Un esam atkārtoti par to runājuši. Nu, tādā novēlējuma formā, vienā teikumā ātri. Vienā teikumā grūti man ir pateikt tā, lai tas visiem pielektu, kā saka, bet lai nāktu pie prāta un izbeigtu baidīties. Bailes nav mūsu sabiedrotais. Jā, nu labi. Nebaidīsimies un būsim stipri, gan garā, gan fiziski. Ja, un teikšu paldies mūsu mīļiem klausītājiem par izturību, par pacietību mūsu raidījumu visā garumā.
paldies teikšu saviem viesiem Arturam Grīslītim un Aivaram Andersonam un teikšu sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos gaismas pilī un atkārtojums raidījumam svētdien pulkstens pusē 10:00 līdz 11:00 un tātad vēlreiz uz sadzirdēšanos. Paldies!